prezidentkungs, Eiropas komisijas viceprezidentkungs, premjerkungs, dāmas un ekscelences, visi klātesošie. Mēs Latvijā esam tādā ilgstošā svētku noskaņojumā, Latvijas simtgades noskaņojumā. Taču Latvijas simts gadi nav tāds vispārējais laika nogrieznis, tas ir piepildīts ar konkrētiem notikumiem, noteiktiem cilvēkiem, viņu lēmumiem, viņu politiskām apņēmībām. Un 15 no šiem simts gadiem ir pavadīti Eiropas Savienības zīmē. Mēs runājam par šiem 15 gadiem kā par šodienas vēsturi. Mēs runājam kā par to, ko mēs esam kopīgiem spēkiem veikuši pēc 2004. Gada. Tātad mēs runājam par šodienu, bet Eiropa diskutē par nākotni. Un tādēļ arī šī diskusija, kur ir veltīta Latvijas 15 gadiem Eiropas Savienībā, ļoti lielā mērā apvieno gan šo pagātnes nogriezni, gan tagadni, gan arī skatu nākotnē. Man ir tas gods dot vārdu valsts prezidentam Raimondam Vējonim. Lūdzu. Augsti godātais Eiropas komisijas viceprezidenta kungs, augsti godātais ministra prezidenta kungs, ekscelences, cienījamās dāmas, godātie kungi. 1. Maijā mēs atzīmējām 15 gadus kopš Latvija kļūsi par Eiropas Savienības dalībvalsti un pilntiesīgi atgriezusies Eiropas demokrātisko valstu saimē. Tas vienlaikus ir īss, bet tomēr pietiekams laiks, lai varētu izdarīt secinājumus. Priecājos, ka gan amatpersonas, gan mūsu pilsoņi arvien mazāk un mazāk saka tur Eiropā. Manuprāt, tas nozīmē kvalitatīvas pārmaiņas. Tas vairs nav tur, bet ir pie mums. Šodien Latvijas dalība Eiropas Savienībā mums ir kļuvusi pašsaprotama. Gan Latvijas, gan citu Eiropas Savienības dalībvalstu sabiedrībās šobrīd notiek daudzas nozīmīgas pārmaiņas. Tās vispirms varam novērot nacionālās vēlēšanās, redzot nacionālo vēlēšanu rezultātus, un tās noteikti būs redzamas arī Eiroparlamenta vēlēšanās. Arī neseno Saeimas vēlēšanu rezultāti atbalso līdzīgās tendences visās Eiropas Savienības dalībvalstīs. Katrā ziņā pēc 15 gadiem varam teikt, esam pilntiesīgi Eiropas Savienības ģimenes locekļi, mums ir līdzīgi izaicinājumi un nepieciešamība atbildēt uz tiem. Pētījumi, ko konferences gaitā prezentēs, parāda mūsu pilsoņu vēlmi pēc taisnīgākas Eiropas, kurā varam godīgi konkurēt lauksaimniecībā un vairākās pakalpojumu nozarēs. Tāpat mēs vēlamies straujāku dzīves līmeņa izlīdzināšanos Eiropas Savienībā. Droši vien dzirdēsim arī citus secinājumus, jo dažkārt pētījumi atklāja lietas, par kurām neesam aizdomājušies vai neesam ieraudzījuši tās citā kontekstā. Piemēram, nesenā iedzīvotāja aptaujā uzzinājām, ka tās augtajās jaunajās dalībvalstīs emigrācija ir daudz satraucošāka kā imigrācijas tēma. Savukārt, citu ziņu mums liek skatīties uz Eiropas Savienību daudz pozitīvāk, piemēram, pēc Brexit veiktās Eiropas Savienības pilsoņu aptaujas uzrāda augstāku atbalstu Eiropas Savienībai pēdējo 25 gadu laikā. Mēs Latvijā vēlamies taisnīgāku Eiropu, un par to iestāsimies sarunās par nākamo Eiropas Savienības budžetu. Tomēr, kā rāda nesen Eiropas parlamentā prezentētais ziņojums par galvenajām tendencēm, kas ietekmēs Eiropas Savienību līdz 2030. Gadam, mums būs jāņem vērā citi, vēl lielāki un nopietnāki procesi. Tie ir trīs – klimata pārmaiņas,
demogrāfija un urbanizācija. Tie ietekmēs katru stratēģiju, priekšlikumu un lēmumu, kas tiks virzīti gan nacionālajā, gan Eiropas Savienības līmenī. Cienījumās dāmas, godātie kungi, jau pavisam drīz notiks Eiroparlamenta vēlēšanas. Esmu drošs, ka nākamie runātāji aicinās mūsu pilsoņus būt aktīviem Eiroparlamenta vēlēšanās. To darīšu arī es pēc Vācijas prezidenta iniciatīvas, pievienojoties 21 Eiropas Savienības dalībvalstu prezidentu aicinājumam Eiropas Savienības pilsoņiem būt aktīviem Eiroparlamenta vēlēšanās. Šis kopīgais prezidentu aicinājums tiks publicēt 9. Maijā Eiropas dienā, un tajā uzsvērsim jautājumus, kuros nacionālās dalībvalstis nevar risināt vienas valsts ietvaros. Migrācija, terorisms, ekonomiskā globalizācija, klimata pārmaiņas. Īpaši vēlamies uzrunāt jauniešus, kam Eiropa ir otrās mājas, bet vienlaikus tiem nav pietiekamu zināšanu par Eiropu un bieži nav vēlmes balsot par pozitīvo. Diemžēl tieši jaunieši biežāk tiek uztverti kā protesta balsotāji. Vēlos aicināt visus, kas sajutuši šīs pozitīvās pārmaiņas, ko devusi Latvijas dalība Eiropas Savienībā, vairāk runāt par to un skaidrot, kādas iespējas sniedz Eiropas Savienība. Vienlaikus mums ir jārunā par nepieciešamību Eiropai vienmēr mainīties. Eiropas Savienība ir jākalpo tās pilsoņiem, jāizraujas no birokrātisko struktūru pasaules un daudz ātrāk jāpielāgojas dažādām pārmaiņām. Eiropas Savienībai jāsaglabā vienotība un tai jābūt saliedētai, lai stātos pretī gan iekšējiem, gan ārējiem izaicinājumiem. Varam būt gandarīti, ka Brexit tomēr īsti nav iekustinājis vairāku ātrumu Eiropas ideju. Tāpat kā bažas par jauniem exitiem nav piepildījušās, bet tieši pretēji eiro optimisms gan Latvijā, gan Eiropas Savienībā kopumā ir pieaudzis. Tāpēc novēlu visiem saistošas un interesantas diskusijas par un ap Eiropas Savienību. Paldies! Paldies, prezidentkungs, un tagad es aicinu Valdi Dombrovski, Eiropas komisijas viceprezidentu. Lūdzu, vārds jums. Jūsu ekscelences valsts prezidentkungs, jūsu ekscelences ministra prezidentkungs, ekscelences dāmas un kungi. Godātais prezidentkungs, domāju, ka atcerieties, ka gatavojoties referendumam par Latvijas dalību Eiropas Savienībā, mēs kā valdības kolēģi veicām informācijas kampaņu katrs savā jomā. Liekas, tas bija tik nesen, bet savu taisnību laikam ir teicienam, ka minūtes velkas, bet gadi lido. Man ir liels prieks par iespēju būt šeit Eiropas draugu lokā un atzīmēt 15 gadus, ko Latvija ir pavadījusi Eiropas Savienībā. Pēdējie 15 gadi mūsu vēsturē ir sava veida vēsturiskā taisnīguma uzvara. Mūsu tautas ilgtermiņa mērķis, kas vainagojies panākumiem, pateicoties tam, ka garīgi mēs vienmēr esam piederējuši Eiropai. Jau 1282. Gadā, kad Rīga pievienojās Hanzas Savienībai, tā kļuva par vienu no ietekmīgākajiem ekonomiskās dzīves centriem viduslaika Ziemeļeiropā. Gadsimta gaitā Latvija ir pieredzējusi dažādas varas, bet pat pēc nokļūšanas Krievijas impērijas sastāvā Latvija joprojām bija tās ekonomiski un sociāli visattīstītākais reģions, tās loks uz Eiropu. Tādējādi pirms 15 gadiem, iestājoties Eiropas Savienībā, Latvija tikai de jure nostiprināja savu de facto piederību Eiropai, kurā tā atradās kopš laikiem, kad Latvijas un Igaunijas teritorija apzīmēja kā Terra Mariana, jeb kā mēs dažreiz to saucam latviski Māras zeme.
Protams, šis salīdzinājums ir alegorisks. Pat jo no ekonomikas viedokļa Hanzas savienība var uzskatīt par savu veidu Eiropas Savienības priekšteci, tad politiski šodienas Eiropas Savienība radikāli atšķiras gan pēc formas, gan pēc satura. Eiropa ir vēsturē karu plosītākais kontinents. Tādēļ tikai likumsakrīgi, ka šodienas Eiropas pamatvērtība ir miers un stabilitāte. Tomēr kopš pirmsākumiem Eiropas Savienības ideja ir arī visnotaļ pragmatiska. Lai nodrošinātu mieru Eiropā, tās ideja tika balstīta uz kopēju tā laika stratēģisko izejvielu, ogļu un tērauda ieguvi un apstrādi. Ja skatāmies no mieru un stabilitātes viedokļa, Eiropas Savienība savu sākotnējo mērķi ir sasniegusi. Kopš Parīzes līguma par ogļu un tērauda savienību parakstīšanas 1951. Gadā Eiropas Savienības teritorijā nav bijis militāru konfliktu. Šodienas Eiropa ir balstīta uz kopīgām vērtībām – brīvību, demokrātiju un likumu varu. Vienlaikus tās mērķi ir arī ekonomiskā attīstība un labklājības celšana. 1957. Gadā tika parakstīts Romas līgums par Eiropas ekonomiskās kopienas izveidi. Ar to tika ielikts pamats tam, ko mēs šodien pazīstam kā Eiropas vienoto tirgu. Eiropas vienoto tirgu bez iekšējām robežām un ar četrām pamatbrīvībām – personu, preču, pakalpojumu un kapitālu brīvu kustību – var uzskatīt par Eiropiešu nozīmīgāko sasniegumu ekonomikas jomā. Šis 500 miljonu iedzīvotāju vienotais tirgus ir arī Eiropas Savienības starptautiskās ekonomiskās ietekmes pamats. Šodien vienotais tirgus ir Eiropas ikdiena. Mēs daudz ko pieņemam par pašsaprotamu, kā piemēram tiesības brīvi ceļot, studēt vai strādāt jebkurā Eiropas Savienības dalību valstī. Tomēr šīs tiesības balstās uz brīžiem ļoti sarežģītu normatīvu kopumu. Cik tieši šī normatīvā bāze ir sarežģīta un savstarpēji saistīta, mēs laikam tā īsti spējām novērtēt tikai Brexit procesā. Iespējams, ka neapzināšanās, ko patiesībā nozīmē Eiropas Savienība ikdienas dzīvei, arī ir viens no skaidrojumiem, kāpēc nepiepildās Brexit piekritēji daudzie solījumi, bet īstenībā Brexit process ir tik smags un neprognozējams. Neapstrīdam, Brexit ir viens no Eiropas Savienības lielākajiem izaicinājumiem, taču tu nevienīgais. Tāda ir daudz gan Eiropas, gan globālā mērogā. Minēšu tikai dažus. Eiropas ekonomika aug. Tomēr jau tagad ir jāstiprina ekonomikas noturība pret iespējamiem satricinājumiem. Jāturpina darbs pie eirozonas reformām, kuras stabilitāte un sekmīga attīstība ir priekšnoteikums arī Latvijas ekonomikas izaugsmei. Jāīsteno Eiropas Savienības ekonomiskās politikas prioritātes. Investīcija veicināšana, struktūrālās reformas konkurētspējas nostiprināšanai un atbildīga fiskālā politika. Jāturpina darbs arī pie Eiropas Savienības iekšējā tirgus attīstības. Atsevišķās jomās vienotajā tirgū joprojām pastāv fragmentācija, tāpēc ir svarīgas tādas iniciatīvas, kā piemēram enerģētikas savienība, digitālais vienotais tirgus un kapitāla tirgus savienība. Būtiski izaicinājumi ir saistīti ar ienākumu nevienlīdzības mazināšanu. Globalizācija kopumā ir veicinājusi ekonomikas attīstību, tomēr tā nav visiem iedzīvotājiem vienādā mērā nesus pārticību un labāks dzīves apstākļus. Nevienlīdzība pēdējā desmitgadē ir pieaugusi daudzviet pasaulē. Arī Eiropas Savienībā tā ir pieaugusi kaut arī mazāk nekā citos pasaules reģionos. Tāpēc Eiropas komisija, vērtējot valstu fiskālo un makroekonomisko politiku un sagatavojot valstu specifiskās rekomendācijas, pieaugošu uzmanību pievērš sociālajiem un nevienlīdzības mazināšanas jautājumiem. Vienlaiks jāapzinās, ka Eiropas sabiedrība noveco un attiecīgi ir jāveic reformas pensiju un veselības aprūpes sistēmās, lai nodrošinātu to ilgtermiņu stabilitāti. Sociālās nevienlīdzības risku mazināšanā lielu lomu spēlē arī nodarbinātības politika un darba spēka prasmju attīstība. Domājot par Eiropas darba tirgus nākotni, tiek prognozēts, ka jau tuvākajā desmitgadē katru desmito strādājošo aizstās robots, bet aptuveni puse pasreizējo funkciju tiks automatizētas. Protams, tiks radīts arī daudz jaunu darba vietu, bet tehnoloģija ietekmē mainīsies prasības darba tirgū. Četras no piecām darba vietām nākotnē prasīs augstu zināšanu un prasmju līmeni. Tādēļ lielu lomu nākotnes nodarbinātības kontekstā spēlē arī izglītības politika.
Vienlaikus ir svarīgi mazināt ienākumu nevienlīdzību arī starp Eiropas Savienības dalību valstīm, jeb nodrošināt reālo konverģenci. Protams, te liela loma ir pašām dalību valstīm, jo tieši tās ir atbildīgas par tādām jomām kā fiskālā politika, sociālā politika, izglītība un nodarbinātība, tiesu sistēma un valsts pārvalde. Tomēr ar Eiropas Savienības politika palīdzību konverģences procesu var paātrināt. Pirmkārt, te ir runa par kohēzijas politiku jeb Eiropas Savienības fondiem. Ir svarīgi nodrošināt, lai arī nākošajā Eiropas Savienības daudzgadu budžetā kohēzijas politikai tiktu paredzēts pienācīgs finansējums. Šeit es koncentrējos pamatā uz ekonomiskajiem un sociālajiem jautājumiem, bet vienlaikus Eiropa saskaras ar citām būtiskām problēmām, tādām kā migrācija, klimata pārmaiņas, kiberdrošība, sarežģītā ģeopolitiskā situācija Eiropas kaimiņu reģionos un citas. Un šeit mēs nonākam pie viena no lielākajiem izaicinājumiem Eiropas Savienībai. Tā ir spēja būt vienotiem, spēja runāt vienā balsī, spēja rast atbildes uz sarežģītiem jautājumiem. Eiropas īpatsvars gan pasaules ekonomikā, gan pasaules iedzīvotāju skaitā pakāpeniski samazinās. Tādēļ tikai kopīgiem spēkiem mēs radīsim risinājumus nākotnes izaicinājumiem un tikai runājot vienā balsī saglabāsim ietekmi pasaulē. Tas attiecas gan uz ekonomiku, gan uz ārpolitiku un drošības politiku. Runājot par Latvijas 15 gadiem Eiropas Savienības dalību valsts sastāvā, jāsāk ar to, ka Latvija savas iespējas ir izmantojusi. Kopā ar pārējām Baltijas valstīm Latvija ir uzrādījusi vienu no straujākajiem reālās konverģences tempiem. Ja pirms iestāšanās Eiropas Savienībā 2003. Gadā Latvijas IKP uz iedzīvotāju bija 43% no Eiropas Savienības vidējā, tad 2017. Gadā tas bija jau 67% un turpina pieaugt. Latvija kopā ar pārējām Baltijas valstīm ir uzrādījusi arī vienu no straujākajām darba ražīguma un produktivitātes izaugsmēm. Un tas neraugoties uz to, ka šajos gados esam pārdzīvojuši arī dziļu finanšu un ekonomisko krīzi. Tomēr neskatoties uz kopumā pozitīvo bilanci, tāpat kā Eiropas Savienībai kopumā, arī Latvijai jābūt gatavai strauji pielāgoties mainīgajai situācijai pasaulē, vienlaikus spējot parūpēties par valsts drošību un iedzīvotāju labklājības pieaugumu. Mums jāveido Latviju kā iekļaujošu valsti, kas spēj sniegt tās iedzīvotājiem gan fiziskās, gan sociālās drošības garantijas. Viena no lielākajām problēmām ir negatīvā iedzīvotāja skaita dinamika un emigrācija. Visbiežāk dzirdētais arguments aizbraukšanai no Latvijas ir zemās algas. Un šeit mēs atgriežamies pie darba ražīguma tēmas. Latvijā pieaugošais darba spēka trūkums ir novedis pie situācijas, ka reālās darba algas jau vairākus gadus aug straujāk nekā darba ražīgums. Lai arī pagaidām tas neietekmē valsts eksporta spēju, šādai tendencijai turpinieties, valsts konkurētspēja var tikt apdraudēta. Lai saglabātu darba algas izaugsmi nekaitējot ekonomikas konkurētspējai, jākāpina investīciju līmenis gan pētniecībā un inovācijās, gan mūsdienīgās tehnoloģijās. Vienlaikus jāturpina izglītības sistēmas reformas, ciešāk sasaistot izglītības sistēmas piedāvājumu ar darba tirgus pieprasījumu. Skatoties vidēja termiņa perspektīvā, viens no svarīgākajiem uzdevumiem ir saglabāt līdz šim augstos konverģences tempus un neiekrist tā saucamajā vidēja ienākuma slazdā. Inovācijas ir prioritāte gan nacionālā, gan visas Eiropas Savienības līmenī. Tādēļ ir tikai likumsakrīgi, ka nākamajā Eiropas Savienības daudzgadu budžetā tas paredz ievērojumu finansējumu pieaugumu pētniecībai un inovācijai līdz 100 miljardiem eiro. Tomēr vienlaikus Latvijai ir jākāpina nacionālais finansējums pētniecībai un zinātnei, kas pašreiz ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā. Liela loma algu politikas īstenošanā ir arī sociālajam dialogam starp darba devējiem un darba ņēmējiem, kā arī trīspusējā formātā ar valsti. Ja atceramies, tad sociālais dialogs paplašinātā formātā pagājušās krīzes laikā izrādījās efektīvs veids, kā risināt smagas sociāla-ekonomiskās problēmas. Ja vēlamies panākt pozitīvu algu dinamiku gan valsts, gan privātajā sektorā, tad aktīvs sociālais dialogs un virzība uz nozara koplīgumiem ir soļi pareizā virzienā. Runājot par Latvijas Eiropas politikas prioritātēm, mūsu interesēs ir stipra un lemtspējīga Eiropa. Vienlaikus Latvijas valstī ir jābūt ietekmīgai un labi sadzirdamai. Tātad svarīgi, lai Latvija arī turpmāk atrastos Eiropas Savienības kodolā.
Man bija tas gods vadīt valdību laikā, kad Latvija no dziļas krīzes burtis dažu gadu laikā kļuva par pilnvērtīgu Eiropas dalību valsti. Tādējādi 5 gadus no šiem 15, kuriem veltīta šodienas konference, Latvija jau ir atradusies Eiropas kodolā. Latvijas pieredze liecina vēl par kaut ko. Pat visbezcerīgākajās situācijās svarīgi saprast valsts virzības stratēģisko virzienu, nepalikt pelēkajā zonā un mērtiecīgi strādāt pie nospraustā mērķa sasniegšanas. Ar neatkarības atgūšanu Latvijas izvēlētā virzība uz Eiropas Savienību ir stratēģiski pareizs lēmums. Nenovirzīsimies no šī kursa un pilnvērtīgi izmantosim Latvijas iespējas Eiropas Savienībā. Paldies! Paldies, Dabrovska kungs, un vārds tiek dots Latvijas ministra prezidentam Kariņa kungam. Lūdzu. Augstgodātais prezidenta kungs, Eiropas komisijas viceprezidenta kungs, ekscelences, dāmas un kungi, ko var teikt pēc šādiem vārdiem? Var tikai piekrist pilnīgi visam, ko mūsu valsts prezidents teica un ko Dabrovska kungs teica. Es uzdotu tādu jautājumu. Vai mēs vispār esam viens otram vajadzīgi? Es esmu latviets, mēs daudzi šajā zālē esam latvieši. Lepni, pašpietiekoši. Vai mums tiešām citi ir nepieciešami? Es ar sevi tieku galā, ja es sakārtoju savu pagalmu, kāpēc man uztraukties par citiem? Un tad nāk tādi sīkumi. Nu, ja es negribu, ka kāds ielaužās manā pagalmā, man derētu, ka kāds palīdz tā kā pieskatīt, ka ir kārtība. Tātad man kaut kādas, teiksim, kārtība uzraudzība nepieciešama. Ja mani bērni, es jau gribētu, ka viņi kaut ko iemācās, tātad man kaut kāda izglītības sistēma ir nepieciešama. Un Dievs nedod, ja kāds saslimst, es taču gribētu, ka kāds palīdzētu man ar veselību saprūp citādi, man tā zināšanas varbūt gaužām īsas. Vārdu sakot, mēs jau skaidri zinām, ka mēs neviens neesam pašpietiekoši pasaulē, ka mums ir vajadzīgi zināmas struktūras apmums, ko izveido valsts pārvalde, tātad valsts. Tā ir jautājums, ja mēs esam līdz tādiem valsts līmenim tikuši, kāpēc mums vēl kāds īsti ir vajadzīgs? Vai tam mēs nevaram vienkārši pašu valsts neatkarību izcīnījus, vienkārši pasaulē pat tikt ar sevi galā, lai tie citi dara, ko viņi grib. Un tad ir jāpadomā par trim lietām, ko divi iepriekšēji runātāji arī minēja, ir izaicinājumi, kuri ir tik lieli, ka neviena valsts individuāli to nespēja tik galā. Klimata pārmaiņas, tas ir viens, tehnoloģiskās pārmaiņas, ko Dabrovska kungs minēja, tas ir otrs, un tas, ko valsts prezidents minēja, demogrāfija vai migrācija vai imigrācija, tā ir trešā lieta. Jo, ja mēs iedomājamies, ka mēs kā valsts varam pilnībā tik galā bez tiem pārējiem, es aicinātu domāt kaut vai par klimata pārmaiņām. Mēs zinām, klimata pārmaiņas notiek un ka cilvēces darbība, dedzinot fosīlās izejvielas, ļoti strauji veicina šīs negatīvās pārmaiņas. Un tagad, ja mēs Latvijā paši izdomāt no piekdienas atteikties no visām fosīlām izejvielām, mēs vairs naftu neizmantot, akmeņogles tāpatās maz, tas nebūtu grūti, un mēs tikai, kā saka, dzīvotu zaļi, vai klimats pasaulē mainītos? Nemainītos. Un ja to izdomātu darīt, teiksim, Vācija, kurai daudz lielāk emisijas, vai tāpēc klimats uzlabotos, neuzlabotos? Šis faktiski ir izaicinājums, kas ir visai pasaulē jātiek galā, jo nepietiek vien, ja Eiropas Savienība šo uzrunā, arī Amerikas Savienotajām valstīm, Ķīnai, Indijai, Āfrikai, visiem ir kopā jāstrādā. Un tagad ir jautājums, kādā veidā panākt, ka visi strādā pie kāda risinājuma? Vai mēs no Latvijas varam paši uzstāt sist dūru galdā vai kā un nevaram?
bet ka mēs strādājam kopā Eiropas Savienībā, tas ir reāls spēks, pasaules mērogas spēks, 500 miljonu iedzīvotāji, kas var šo ietekmēt. Līdzīgi ar tehnoloģijas pārmaiņām. Mēs varbūt maz apzināmies šīs maiņas, jo viņas notiek tieši šobrīd. Pirms gadiem 10 es vēl ļoti bieži dzirdēju nu, tādu nostalģiju, nu, ka agrāk vēl padomju laikos bija lielās rūpnīcas un visi strādāja un tagad visu iznīcināja. Bet, draugi mīļie, tās rūpnīcas tādas, kādas viņas bija vai no padomju laikos vai citur pasaulē pirms 20 gadiem, tādas jau vairs nekur nav. Runā, ka darbi aizgāja uz Ķīnu. Tiesa, daudz ko ražo Ķīnā, bet ne jau ķīnieši, ļoti bieži tās ir mašīnas, roboti, kas ražo, tikai tas atrodas Ķīnā. Cilvēcis un mūsu cilvēki, teiksim, nepieciešamība strādāt, ir liels izaicinājums, kā mēs nākotnē to nodrošināsim, jo tehnoloģijas attīstās ļoti strauji. Vai mēs to spēsim kā viena valsts tik galā? Nē. Visai Eiropai tas ir liels izaicinājums, un pat Eiropai vien tas nepietiks, tas ir faktiski arī globāls izaicinājums. Tātad mums tas spēks risināt šīs dienas problēmas ir saistīts ar to, ka mēs strādājam kopā ar saviem partneriem. Un tas pats ir par, teiksim, demogrāfiju kopumā migrāciju. Domājam uz priekšu. Notiek šīs tehnoloģijas pārmaiņas, klimata maiņas arī, diemžēl, īsā laikā nevarēsim pilnībā apturēt. Tas nozīmē, ka daudz kur pasaulē kļūs aizvien sausāks, darba vietas aizvien sāks sarukt, jo vienkārši nebūs vajadzīgi cilvēki, kas dara daudz darba, bet to, teiksim, saražos mašīnas, kur cilvēki meklēs patvērumu. Cilvēki meklēs patvērumu bagātajās valstīs. Un kuri ir tās bagātās valstis, draugi mīļie, mēs esam viena no tām. Mēs esam pasaules mērogā skatoties viena turīga valsts. Un tas nozīmē, ka, ja mēs iedomājamies, ka mēs varēsim uzrunāt nākotnes migrācijas spiedienus vieni paši, es domāju, mēs to nevaram. Tas ir visas Eiropas Savienības kopīgais izaicinājums, kā ar šo tikt galā gan šodien, gan arī nākotnē. Un tas īsais, ko es gribu tātad ar šo pateikt, nu, cenšoties nedaudz papildinot iepriekšējos runātais, jo tas nav viegli, ir tas, ka viens, mēs pasaulē esam, nu, kā pirksts, nekas daudz, bet strādājot kopā, ar saviem partneriem un draugiem un līdzīgajiem Eiropas Savienībā, tā ir, nu, kāda dūre, varbūt dūre nav pareizais šajā gadījumā, bet, nu, tā tas, ko vizualizēt, bet kopā mēs esam viens liels un nozīmīgs spēks, kas šos, varētu teikt, jau cilvēces izaicinājumus spēs uzrunāt un spēs atrast risinājumus. Viens, mēs esam tikai indivīdi, kopā mēs esam valsts, bet visi kopā, kā Eiropas Savienībā, mēs esam pasaules mēroga spēks, kas spēj un spēs virzīt lietas uz priekšu. Tas ir tas lielais labums, ko mēs esam guvuši pēdējos 15 gados būdam daļa Eiropas Savienības. Nākotnē mūsu atbildība ir strādāt, lai mēs papildinātu Eiropas Savienību un piedāvāt saviem kolēģiem, risinājums un redzējums, ko varbūt ne visi kolēģi šobrīd to saredz. Es novēlu jums visiem jauku dienu un mums kopīgi pietiekam spēku un gudrības virzīt šo lielo 500 miljonu pasākumu, ko sauc par Eiropas Savienību, uz priekšu ar savu lielo, spēcīgo Latvijas dabumu. Paldies jums! Paldies, Kariņa kungs, arī par nākotnes vīzijas iezīmēšanu, ko mēs centīsimies piepildīt arī ar dažām atziņām no diskusijām, kas šodien sekos. Šajā brīdī es aicinātu tikai dažus no pētījuma autoriem Īnu Steinbuku un Arni Kaktiņu pievienoties man
šeit pie galda, un mēs iepazīstināsim tikai ar dažiem secinājumiem un dažām atziņām, jo pētījums kopā ir 100 lapušu garš, un, protams, ka nebūs iespējams to visu izstāstīt šai īsajā laikā. Lūdzu. Augstī godātais prezidenta kungs, augstī godātais Eiropas komisijas, es atkartošu, augstī godātais prezidenta kungs, augstī godātais viceprezidenta kungs Valdis Dambrovskis, ekscelences dāmas un kungi, man ir tāds gods atklāt šodien mūsu pētījumu īso prezentāciju. Es gribētu nedaudz atgriezties pie tā pētījuma pirms sākumiem. Un iesakumā bija vārds un mūsu gadījumu konferences nosaukums. Un tas konferences nosaukums, kā viņš radījies, es īstenībā biju iedvesmota ar skaitļu maģiju. Jo 100 gadu Latvijas pastāvēšanai, 30 gadi kopš Baltijas ceļa, 15 gadi Eiropas Savienībā un 5 gadi Eirozonā. No tiem četriem skaitļiem es izvēlējos divus, tātad 15 no 100. Un ar šo te nosaukumu, es domāju, vai cik labi sanāca, man ir jāpadalās ar draugiem, dombiedriem, kolēģiem. Pirmā mana dombiedre ir profesora Ozoliņa. Es teicu, vai mēs nevaram, kā saka sākumā, izpētīt, vai tiešām tie 15 gadi no 100 ļoti daudz nozīmē Latvijai. Un ko tas nozīmē? Lai ne tikai runāt un skaisti, kā saka, žonglēt ar skaitļiem, bet arī aizpildīt ar saturu. Viņa mani atbalstīja, un tad mēs sākam meklēt sponsorus, un mēs esam ļoti pateicīgi Eiropas komisijai, Eiropas komisijas pārstāvniecībai par atbalstu. Jāsaka, šoreiz ne tikai finansiāli mūs atbalstīja, bet ļoti iedziļinājās pētījumā. Mēs esam saņēmuši ļoti daudz komentārus, dažus ņemam vērā, bet principā gribu uzsvērt, ka šis te pētījums nav Eiropas komisijas viedoklis. Tas ir Latvijas mūsu komandas viedoklis, un komandā piedalījās tātad es, Žaneta Ozoliņa, Arnis Kaktiņš un profesors Daunis Auvers un postdoktorants Aldis Austers. Aldis, diemžēl, šobrīd ir slims, diezgan smagi slims, un mēs viņam novēlam ātru izveseļošanos. Nu, pēc tāda ievada es gribētu dot vārdu Arnim Kaktiņam, kurš iepazīstinās mūs ar sabiedrisko domu, ko tad mūsu tautieši, ko mūsu līdzpilsoņi domā par tiem 15 gadiem no 100. Tā, es varbūt mēģināšu no šajienas parādīt jums dažas krāšņas bildes. Nu jā, pirms Steinbuks Nozoliņas kundze pāries pie atsevišķām tādām smalkākām specifiskām detaļām. Es gribētu parādīt, atgādināt, ja tā var teikt, kā kopumā kopš 2004. Gada ir mainījusies Latvijas iedzīvotāju attieksme pret Eiropas Savienību. Un jāsaka, mēs mērījām to lietu arī pirms tam, bet nu, tā kā Latvija nebija Eiropas Savienībā, mēs tā kā jautājām, vai jūsprāt Latvijai vajadzētu vai nevajadzētu iestāties. Un tajā brīdī, kad bija referendums un viss bija noticis, mums vienkārši nācās mainīt jautājumu formulējumu un skalu. Un tāpēc, kopš 2004. Gada mēs jautājām, vai jūsprāt Latvijas dalība Eiropas Savienībā ir laba lieta. Tas ir zilie punktiņi, ne laba, ne slikta. Nu, man šķiet normāla leģitīma attieksme. Vai slikta lieta, kas ir sarkanie punktiņi, un brīžiem mēs esam mērījuši mazliet lielāku intensitāti, brīžiem retāk, tāpēc reizēm tie punktiņi tur ir savienoti, un reizēm viņi nav savienoti. Nu, šis ir īstenībā stāsts, kādā veidā sabiedriskā doma kopš 2004. Gada pret Eiropas Savienību ir mainījusies, un man šķiet, tas stāsts ir ļoti, ļoti krāšņs. Un pirmā lieta, nu, žēl būtu viens ekrāns, es varētu tā smuki visu rādīt ar lāzeru, bet te īsti to tā nevarēs. Tas pats sākums, respektīvi kreisā mala, 2004., 5., 6. Gads, kur, kā varat redzēt, tad
Nu, īstenībā nevaram runāt par to, ka Latvijas sabiedrības attieksme pret Eiropas Savienību būtu entuziasma pilna. Šeit arī es atceros referenduma laiku, pirms referenduma laika, cik tālu mēs mērījām, nebija tā, ka sabiedrībā bija pilnīgi sajūsma. Jā, referendums beidzās ļoti pārliecinošu rezultātu, bet viens no aspektiem tur bija tāds, ka daudzu iedzīvotāju skatījumā tā attieksme bija, kur tad mēs dēsimies? Nu, kādi tad varianti? Nu, nav jau īsti varianti. Jā, būtu jau labi, ja mēs varētu kaut kā savādāk, bet, nu, izskatās no visiem iespējamām opcijām, šis ir labākais variants. Nu, tāpēc mēs, protams, ejam balsojam par. Bet tas nebija tāds sajūsma pilns balsojums, tā teikt, ka tā Eiropas Savienība bija sirdī. Un tas ļoti labi redzams 2004., 5., 6. Gadā, kur, kā varat redzēt, tad, nu, īstenībā tas līmenis, kas saka, ka Latvijas dalība Eiropas Savienībai laba lieta, tur ir tās stāv ap 30% tikai. Un, kā varat redzēt, tad jau uz 2009. Gadu ir tendence iet uz leju. Un, tur, kā redzat, tur ir tāds posms 2009. 10. Gads, kur tie sarkanie punktiņi ir virs ziliem punktiņiem, kas nozīmē, ka biežāk saka, ka īstenībā Latvijas dalība Eiropas Savienībā ir slikta lieta nekā laba lieta. Tas, protams, sakrīt ar to mūsu lielo ekonomisko krīzi jeb dišķibeli. Nu, bet tā dišķibels faktors diezgan ātri izdziest un redzam atkal tur apmēram 2010., 11., 12., 13. Gads, tur tā apmēram ir pusi uz pusi, nu kā visu laiku, tad tie lielākie tie bēšie punktiņi, ja, kur tā teikt, tur gan rīz vai puse uz 2012. Gadu saka, nu ne laba, ne slikta, nu normāli tā teikt. Bet 2014. Gadā lietas mainās. Un, kā redzat, diezgan strauji zilie punktiņi aiziet uz augšu, sarkanie aiziet uz leju, un kopš tā laika īstenībā tie zilie punktiņi visādiem pārkritieniem ir tikai gājuši uz augšu. Un jautājums, kas notika 2014. Gadā? Nu, es domāju, ka viens faktors tur ir Krievijas agresija pret Ukrainu. Respektīvi, tas nebija viss iekšējais faktors, bet ārējais faktors, kurš lielai daļai Latvijas iedzīvotāji lika pārvērtēt attieksmi un saprast īstenībā, ko mums dod Eiropas Savienība, ka tas ir viens ļoti būtisks drošības faktors. Un paskatieties, cik skaisti. Tātad 14. Gadā tie punktiņi zilie uzkāpa uz augšu, 15., 16. Turās, patiesībā pat 17. 18. Viņi turpina iet uz augšu un 2018. Pagājušā gada beigās pēdējie gada 3 mēneši tie vēsturiski visaugstākie, visaugstākais, vislielākais atbalsta līmenis. Respektīvi novembrī, tu redzi to atzīmi, laba lieta 49%, jeb pusi saka to, kas slikta lieta tikai apmēram katrs desmitais. Nu, Mēs esam mērījuši arī janvārī, februārī svaigākie cipari attiecās uz martu, respektīvi martā 47% atzīst Latvijas dalība Eiropas Savienībā pa labu lietu un tikai 13% pa sliktu lietu. Citiem vārdiem, tādā vēsturiskā perspektīvā mēs redzam, ka tagad pēdējais gads, pēdējie 12 mēneši ir vēsturiski visaugstākie cipari. Protams, tas jautājums, vai tas tā pašsaprotams stāvēs turpmāk līdz laiku galam, nu diezin vai, kā redzat uz tās līknes, tai attieksmē ir tendence mainīties. Nu, ja mēs tā ļoti ātri paskatāmies šķērsgriezumā, kas ir tās iedzīvotāju grupas, kas pozitīvāk attiecas pret Eiropas Savienību un kuras var būt mazāk pozitīvi, tad lūk iezīmējas mums šāda aina. Nu, pirmais pašsaukšējais stabiņš tie vidējie rādītāji, redzam, vīrietis, sievietes atšķirība nav, vecuma grupas parādās interesanti nianses. Mēs redzam, ka gados jaunākie ir pozitīvāk noskaņot, respektīvi 18-34 gadi, jaunā paaudze, nu tie zilie stabiņi ir nepārprotami garāki nekā citās grupās. Bet redzam arī citās gados vecāko vidū zilie stabiņi krietni pārsvērs sarkanos. Nu, nākošā lieta ir parametrs, kur mēs zinām, ka ir atšķirības un tā ir saruna valoda. Mēs redzam, ka latviski runājošie ir... pozitīvāk noskaņoti nekā krieviski runājošie Latvijas iedzīvotāji. Bet arī starp krieviski runājošajiem, nu, kas saka, ka slikta lieta 17%, tas ir tikai apmēram katrs piektais. Tā kā arī tur patiesībā tas balanss ir nepārprotami zilajā, jeb Eiropas Savienības virzienā. Nu, tālāk redzam, pastāv nepārprotama sakarība starp izglītību un ienākumu līmeni, respektīvi, jo cilvēks ir izglītotāks, jo cilvēks ir ar augstākiem ienākumiem, jo lielāku varbūtību viņam būs pozitīva attieksme pret Eiropas Savienību. Bet atkal mēs redzam, visās tajās grupās sarkanie stabiņi ir stabili, nepārprotami īsāki par zilajiem. Nu, tālāk, ja skatāmies reģionāli vai reģionālā dalījumā vai Rīga citu pilsētu lauki, redzam, ka tur tādas būtiskas, un manā skatījumā lietas neparādās. Mēs redzam, ka tā pozitīva attieksme mums teritoriāli ir visur.
Un gribu parādīt otru lietu, te gan kaut kas, re, kur viņi ir. Respektīvi, kā mums izskatās attieksme pret Eiropas Savienību kontekstā pret attieksmi ASV un Krieviju. Tas mazliet cits jautājums, cits indikators, kur mēs prasām reizi gadā, vai jūs viedoklis par attiecīgu Eiropas Savienību, ASV un Krieviju ir ļoti pozitīvs, drīzāk negatīvs vai ļoti negatīvs. Un tur tie zaļie stabiņi ir tie, kad skaitīts kopā ir ļoti pozitīvs, un zilie tie, kad ir drīzāk negatīvs vai ļoti negatīvs. Un runājot par Eiropas Savienību, mēs redzam patiesībā līdzīgu bildi kā tajā iepriekšējā attēlā. Kur, nu, mazliet cita skala, cits jautājums, bet mēs redzam, nu, te sākās mums 2008. Gada, ja, ka patiesībā uz 18. Gadu mums ir vēsturiski vislabākie rādītāji. Un tad, protams, rodas jautājums, varbūt, ka mums visi sācis patikt, mēs pret visu esam uzlabojuši attieksmi. Un tad tie stabiņi, kas raksturo ASV un Krieviju, rāda, ka tā gluži nav īstenībā. Ja skatāmies attieksmi pret ASV, tad nu, es teiktu, viņa lielā mērā stāv uz vietas. Viņa ir vairāk pozitīva nekā negatīva, bet nevaram teikt, ka tur būtu vērojams kaut kāds vērā ņemams uzlabojums. Nu, ja skatāmies, kā ir mainījusies Latvijas iedzīvotāja attieksme pret Krieviju, tad redzams, ka nu, līdz tam 14. Gadam viņa bija labāka. Viņa bija pozitīvāka. Kopš 14. Gada, jā, mums ir vēl aizvien ļoti daudz cilvēki, kas pozitīvi vērtē Krieviju, bet tie stabiņi neapšaubām ir zemāki nekā tas bija līdz 14. Gadam. Un ja mēs tagad šajā otrajā jautājumā paskatāmies, kā mums izskatās uz laika as, kā ir mainījusies attieksme pret Eiropas Savienību starp latvisku un krieviski runājošiem, kur kā redzējāt tajā pirmajā jautājumā pastāv diezgan liela šķēre, Tad šeit tā labā ziņa ir tāda, ka mēs redzam, ka abās šajās grupās attieksme pret Eiropas Savienību uzlabojusies. Jā, latviešu vidū, latviešu runājušā vidū viņa ir augstāka visu laiku bijusi, bet nu, tas uzlabojums ir nepārprotams un ļoti, ļoti būtisks, bet redzam patiesībā arī lēnas pozitīvas izmaiņas krievisku runājošo vidū. Kur ja vēl 2008. Gadā krievalodīgie mazliet biežāk teica, ka viņiem ir negatīva attieksme pret Eiropas Savienību, tad pastieties tagad pagājušā gada vasaras datus, nu, tur tā atšķirība starp abām grupām ir ļoti, ļoti jau liela un ļoti būtiska par labu Eiropas Savienībai. Nu, lūk, tā izskatās attieksme pret Eiropas Savienības laikās, kur, kā redzam, pēdējais gads tie ir vēsturiski vislabākie cipari. Bet nu, vai nākošos 12 mēnešos viņi turpinās iet uz augšu vai stāvēs uz vietas, vai varbūt slīdēt uz leju, nu, to mums rādīs vēsture. Paldies jums! Paldies, un tagad turpinās par secinājumiem profesora Žana Tozoliņa. Paldies, Inna! Tātad šeit jūs redzat pētījuma nosaukumu un arī galvenos šī pētījuma autors. Pētījums ir iedalīts trīs lielās grupās. Viena grupa ir veltīta ekonomiskiem jautājumiem, otra daļa sociāli-ekonomiskiem jautājumiem, kur tik runāts arī par demogrāfiju, uz ko norādīja mūsu šīs dienas pirmā paneļa runātāji. Un trešā daļa ir veltīta politiskiem jautājumiem. Kāpēc pirmais runāja Arnis Kaktiņš? Tāpēc, ka praktiski visās šajās pētījuma sadaļās lielās tēzes un lielie secinājumi tiek ielikti šajā sabiedriskās domas ietverā. Tātad nevis tas, ko mēs kā pētnieki vienkārši pasakam, bet mēs pārbaudām, vai arī sabiedrība domā līdzīgi, vai arī viņas viedoklis sakrīt ar mūsu viedokli. Un jāsaka, ka lielākoties tik tiešām mūsu viedokļi bija samērā līdzīgi. Bet pirms es sāku runāt par secinājumiem, es gribētu tādu ļoti īsu ilustrāciju pieminēt, jo es zinu, ka Inna arī tajā ir bijusi iesaistīta. Mēs tikko nesen abas divas lasījām lekcijas Austrumu partnerības valstu ierēģiem. Un cik es sapratu, tad viena no studentēm katram pasniedzējam uzdeva vienu to pašu jautājumu. Un tas jautājums bija, nu, pasakiet, vai par šiem 15 gadiem, nu, ir kaut kas slikts, ko Eiropas Savienība ir nodarījusi Latvijai? Nu, kuras ir tās Eiropas Savienības negatīvās sekas Latvijai? Un tajā brīdī es nedaudz apjuku, jo, protams, nav nekāds noslēpums, ka es esmu Eiropa optimistiski noskaņots cilvēks, bet, nu, būt optimistam nevienmēr tas ir pieklājīgi, un es domāju, nē, nu, man tā kā vajadzētu arī atrast, nu, kaut ko tādu kritisku. Un jāteic, ka labi, ka bija šis pētījums prātā tajā brīdī,
Un nācās secināt, ka, ja mēs raugamies uz to, ko Eiropas Savienība ir sniegusi Latvijai, tad Eiropas Savienība ir sniegusi iespējas. Un es nevarēju atrast nekādu tādu ļoti pārliecinošu argumentu, no kā Latvija ciestu tieši dēļ tā, ka viņa ir iestājusies Eiropas Savienībā. Savukārt, man veidojās ļoti garš saraksts ar kritiskām atziņām, ar Latvijas kritiskajiem punktiem, bet tie nebija saistīti ar Eiropas Savienību, bet tie bija saistīti ar Latvijas nespēju izmantot Eiropas Savienības piedāvātās iespējas. Un tāpēc arī tas, ko mēs ar Innu tagad ātrā tempā mēģināsim izdarīt, varbūt norādīt uz dažām atziņām, kurām būtu vērts veltīt uzmanību, un tie būtu tikai daži secinājumi no visas pētījuma. Tātad es runāšu par politikas jomu, nekā viņš man neklausa, kā aiziet, jā. Tātad, runājot par secinājumiem politikas jomā, ir vairāki tiešām tādi saturiski ļoti intensīvi secinājumi, ar kuriem mēs varam lepoties. Un tas pirmais ir tas, ka Latvija ir bijusi veiksmīgi piedaloties Eiropas Savienības līmeņa lēmumu pieņemšanā un politikas veidošanā dažādos līmeņos. Šeit Latvijai nav par ko kautrēties, taisni pretēji ir ļoti jālepojās ar tiem panākumiem, kas ir sasniegti. Kaut vai šie 6 mēneši Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē vai Eiropas parlamenta deputātu sniegums, kur jo īpaši tiek izcelt Kariņkungs un Zīleskungs, kuri dažādos rādītājos tiek minēti kā ietekmīgākie Eiropas parlamenta deputāti, gan arī uz dažādāko Eiropas Savienības tiesisko aktu izstrādāšanā un arī virkni citu jautājumu. Interesanta tēze, kas iezīmējās un par ko arī daudz ir Dauns Alvers rakstījis savā daļā, ir tas, ka ir nostiprinājusies reģionālā sadarbība Eiropas Savienības ietveros. Un šeit ir runa gan par NB6, 3 Baltijas valstis un 3 Ziemeļu valstis, gan arī rodās jauni formāti, kur interesi izsaka gan Nīderlanda, gan arī Īrija, respektīvi to arī norāda ļoti daudzi citu pētnieki, ka arvien vairāk pieauga šos Ziemeļu Eiropas valstu ietekme uz Eiropas Savienības politisko procesu. Treškārt ir tas, ka ir notikusi politisko partiju eiropeizācija un faktiski lielākās Latvijas politiskās partijas ir kļuvušas par dalībniecēm šajās lielajās Eiropas politiskajās grupās un tādējādi Eiropas parlamentā var īstenot daudz lielāku ietekmes spēku. Tad vērā ņemams arī ir secinājums par to, ka ievērojami ir kāpināts tīklošanās kapitāls Eiropas līmenī, jo tas varbūt tikai mēdījos tiek atspoguļots, ka tikai atsevišķi cilvēki vai atsevišķas politiskās partijas konkrētā telpā pieņem konkrētu lēmumu. Parasti šie lēmumi tiek veidoti tīklošanās procesā gan ar nevalstiskām organizācijām, profesionālajām organizācijām, politisko partiju partneriem, un šī tīklošanās Latvijai ir bijusi visai veiksmīga. Vēl viena atziņa, kas izskan pēdījumā, ir tā, ka Latvijai ir skaidri formulēts īstermiņa prioritātes, un tā ir valdības deklarācija, un arī patreizējā valdības deklarācija ļoti spilgt iezīmē diezgan daudz punktus, kur ir parādīta arī šī Eiropas Savienības dimensija. Taču, kas pietrūkst Latvijai, Latvijai pietrūkst vidēji un ilgtermiņa interešu definējuma, un no viena skatu punktu varētu teikt, ka prieš kam kārtējais dokuments, prieš kam kārtējā stratēģija, bet ņemot vērā to, ka Eiropas Savienības politika kļūst ar vien komplicētāka un kompleksāka, šis vidējais un ilgtermiņa skatījums ir ļoti vajadzīgs, jo tādēļ tas palīdzētu gan koordinēt politikas, gan jau laicīgi gatavot dažādas koalīcijas un arī pārstāvēt savas intereses. Jā, kā es jau biju nospiedusi, tā izrāvos. Nevar dabūt atpakaļ. Jā. Nu jā, tad arī gan prezidentkungs, gan Dombrovskis, gan Kariņkungs minēja to, cik svarīgi ir Eiropas Savienības nākotnes kontekstā domāt par cilvēku kapitālu, par izglītību, par pētniecību un inovācijām. Un principā tas, par ko mums nācās pētījumā runāt, ir tas, ka, diemžēl, ja mēs runājam par šo pētniecību un inovācijām, tad Latvija, diemžēl, atrodas ne tajā pirmrindnieku grupā, bet, diemžēl, atrodamies joprojām vēl
ja tā varētu teikt, Eiropas Savienības lejasgalā vai zem Eiropas Savienības vidējā. Un Latvijā ļoti bieži tiek pieminēts fakts, ka ir vajadzīga tikai nauda, taču savukārt ne jau nauda spēj dot atbildi uz visiem jautājumiem. Ir ļoti svarīgi izveidot arī tādu pētniecības un inovācijas pārvaldības modeli, kas garantētu to, ka Latvijas sistēma ir konkurētspējīga Eiropā un pēc tam varētu arī izrauties globālākā līmenī. Tad nākotnē būtu noteikti pievēršam daudz lielāku uzmanību drošības un aizsardzības jomai, jo Latvijā mēs tradicionāli drošību un aizsardzību saistam galvenokārt ar NATO. Savukārt pēdējā laikā Eiropas Savienībā uz galda ir ļoti daudz jaunas iniciatīvas, kas ir saistītas ar drošības un aizsardzības jautājumiem. Tādēļ būtu ļoti svarīgi, lai mēs ne tikai sekotu, bet arī skaidri pozicionētu sevi šajās jaunajās iniciatīvās. Un tad viens no tādiem secinājumiem, kuru mēs piedāvājam, kā secinājumu, par kuru ir vērts diskutēt nākotnē, ir jau šis pieminētais fakts, ka Eiropas Savienības dalību valsts un arī Eiropas Savienības institūcijas diskutē par Eiropas Savienības nākotni un par to, cik konkurētspējīgas būs arī šīs Eiropas Savienības politikas. Un līdz ar to tas ir jautājums, cik lielā mērā un kā Latvija iekšpolitiski veido savu Eiropas Savienības politiku. Līdz šim šis Eiropas Savienības politikas institucionālās pārvaldības modelis ir piederējis ārlietu ministrijai, kur ar to ir kā koordinators ļoti labi tikusi galā, bet savukārt sarežģoties situācija Eiropas Savienībā un nākot ar vien jaunām iniciatīvām, joprojām atklāts ir jautājums, vai tas ir tas optimālākais modelis, jo Eiropas Savienībā ir pietiekam daudz valstu, kur Eiropas integrācijas politika ir pakļauta premjerministram, un arī šim modelim ir savas priekšrocības. Mēs nākam ar gatavu modeli, bet aicinām diskutēt, ka varbūt arī ir racionāls kodols šajā te jaunajā pārvaldības modelī. Tas man būtu viss par politikas jomu, un tālāk es nododu stafeti Innei. Tā, es ne uz to pusi. Viņš ātri skrien. Pētījums mums ir ļoti apjomīgs, apmēram 100, nu tuvu 100 lapas pusēm. Un, diemžēl, 5 minūšu laikā es nevaru izstāstīt visu, ko mēs te esam izpētījuši. Jāsaka, es atceros to saviņojumu, kas bija mūsu Rīgas krastmalā, iestējoties Eiropas Savienībā 2004. Gadā 1. Maijā. Un tas saviņojums laikam bija arī saistīts ar to sapni, ka nu beidzot mēs visi sāksim dzīvot tāpat kā, nu, tāpat kā vācieši. Diemžēl ekonomikas un finanšu krīze palēnināja Latvijas attīstības tempus, un mūsu sapnim nebija lemts piepildīties tik ātri, kā gribētos. Joprojām Latvijas iedzīvotāja ienākuma līmenis atpaliek no Eiropas Savienības vidē līmenī. Un kamēr tā tas ir, un ņemot vērā, kā viena no Eiropas Savienības pamatvērtībām ir kohēzija un dzīves līmeņa izlīdzināšanos, mums būs nepieciešams Eiropas Savienības fondu finansējums. O, pašlaik mēs zinām, notiek sarunas ļoti saspringtas par nākamo finanšu ietvaru, un mūsu politiķi dara visu iespējumu, lai aizstāvētu Latvijas intereses. Bet tāpat laikā mēs saprotam, ka mēs nevaram būt atkarīgi no Eiropas Savienības budžeta mūžīgi. Tas ir tāpat, ka narkomāns, kurš sēž uz ātetes. Tā kā, lai mazinātu to atkarību, lielāks uzsvārds turpmāk būtu liekams uz aizņēmumiem un citiem finanšu instrumentiem. Šī komisija ir radījusi tādu, tā saucamo Junkera investīcijas plānu, kurš tagad ir pārveidojies par tādu fondu investiju, un mums jāizmanto visas iespējas, lai liederīgi tās iespējas izmantot.
Ir arī jāizmanto Eiropas Savienības konkursi, tādi kā apvārsnības 2020. Tas, protams, ir viegli sakāms, bet nav tik viegli izdarams, jo Latvija trūkst ekscelence un tie pētnieki, kuri varētu konkurēt starptautiskā līmenī, un par to arī profesora Ozoliņa runā par nepieciešams uzlabot izglītību. Nākamais, mēs ilgi par to runājam, bet vēlreiz gribu atkārtot, ka jāievieš un jāpieturās principam nevis apgūt Eiropas naudu, bet liederīgi investēt tos Eiropas fondus, jo ja to pat politiķi izdarīs neiespējamo un mūsu tad aploks nebūs pat labākā mēs, nekā mēs gaidam, tas vēl nenozīmē, ka mums izdosies no tiem pieejamiem līdzekļiem dabūt 100% atguvi. Tā kā tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Nākamais secinājums par kohēzijas fondu izmantošanu. Mēs varam runāt, ka nepieciešams uzlabot visus ceļus. Bet īstenībā kohēzijas fondi paredz tādu pievienotu vērtību, kas ir ne tikai Latvijai, bet visai Eiropas Savienībai. Un tāpēc ceļu, dzelzceļu, jūras, kabeļu, cārvadu savienojumu tālākā attīstīšana starp Eiropas Savienības un Baltijas valstīm varētu sekmēt mūsu integrēšanos, tālāko integrēšanos Eiropas Savienību un arī mazināt mūsu Latvijas nošķirtību no Eiropas Savienības attīstīgajiem dalību valstīm. Te gribas minēt kā piemēru Rail Baltica projektu. Mēs ceram, ka tieši šis projekts tiks atbalstīts arī turpmāk. Nevienlīdzība. Šodien par to runāja gan prezidenta kungs, gan Valdis Dambrovskis, un es arī nevaru nepievērsties tāju problēmai, jo nevienlīdzības līmenis ar vienu ir ļoti augsts, un mūsu nākotnes izaicinājums ir ne tikai Latvijas vidē dzīves līmeņa tuvināšana Eiropas Savienības radītājiem, bet nevienlīdzības un nabadzības mazināšana. Nākamais secinājums ir tāds, ka mums svarīgi pievērst daudz lielāku uzmanību arī reģionu nevienlīdzībai un nevienmērīgai attīstībai. Šobrīd Latvijas valdība iecerējusi administratīvu teritoriālo reformu un ļoti cerams, ka tā reforma nostrādās arī mazinot to nevienmērīgu attīstību, jo vide alga Rīgā ir par 40% lielākā nekā Latvijas nabadzīgākajā reģiona Latgalē. Vēl gribas pieminēt nepieciešamību turpināt reformas veselībā. Par izglītību pētniecību mēs šodien runājam nevienreiz vienu, varu tikai vēlreiz atkārtot. Un, protams, nevaru nepieminēt nepieciešamu cīnīties ar korupciju, mazināt ēno ekonomiku un efektivizēt tiesu sistēmu. Pēdējais secinājums, kurš kār gan politikas, gan ekonomikas jomā, ir šāds, ka ņemot vērā pieaugušās diskusijas Eiropas Savienības dalību valstīs to starpā par Eiropas Savienības nākotnes attīstības modeļiem, Latvija iespējams būtu liederīgi apsvērt iespēju izstrādāt strateģisku dokumentu, kurā būtu noformulēti valsts pamat principi tālākai darbībai Eiropas Savienībā. Un tas ir jau pēdējais slaids, tas pētījums ir arī lasams, būs lasams, vēl nav, ja? Būs lasams žurnāla Latvijas interese Eiropas Savienībā, un tā elektroniskā versija ir šeit norādīta, bet mums ir arī ambīcijas vēl nedaudz pilnveidot šo te pētījumu papildinot ar šodienas dalībnieku rakstiem, publicēt monogrāfiju. Šodien es arī gribu aicināt iespējamos atbalstītājus sadzirdēt to mūsu vēlmi un pēc iespējas atbalstīt. Paldies jums par uzmanību. Un tagad es aicināšu nākamā paneļa dalībniekus ieņemt vietas pie galda.
Excellences, dear participants, now I will... Augsti godātās ekscelences, dāmas un kungi, es tagad pāriešu uz angļu valodu. Un mēs uzsāksim mūsu paneļa diskusiju, tās pirmo sadaļu, kas dabiskā veidā turpina iepriekš minētos secinājumus no mūsu veiktā pētījuma. Mūsu paneļa diskusijas pirmā tēma ir ekonomika ceļā uz labklājību. Es vēlētos atkārtot, ka ļoti daudzi latvieši vēl ar vienu Latvijas iedzīvotāji sapņo par Eiropas Savienības līmeņa algām. Un mans pirmais īsais jautājums visiem paneļa diskusijas dalībniekiem ir, kad un vai mēs saņemsim Eiropas algas? 2-3 minūtes atbildes sniegšanai, lūdzu. Labrīt, dāmas un kungi! Vispirms vēlētos pateikties starptautiskās konferences organizatoriem par konferences rīkošanu un par manu iespēju arī uzstāties ar savu redzējumu par 15 Latvijas gadiem no 100 Latvijas dalība Eiropas Savienībā, gan atskatīties atpakaļ pagātnē un izvērtēt šo mūsu gūto pieredzi un arī vērsties ar skatu uz nākotni. Savā ievadrunā es pasvītroju tos jautājumus, kas attiecas uz algām, jo pirmkārt, ir būtiski tas, ka nevar algu pieaugumu atrauti vērtēt un skatīt no ražīguma paaugstināšanas, jo pretējā gadījumā tiek zaudēta konkurētspēja un tiek paaugstinātas kopējās cenas, kas tika jau piedzīvots uzplaukuma gados, bet 2006. 2007. Gadā. Pakāpeniski tas noveda mūs pie ļoti smagas finanšu un ekonomiskās krīzes. Jautājums drīzāk ir savstarpēji saistīts, un es, protams, nevaru noteikt konkrētu datumu, bet ražīguma paaugstināšana mūs tiešām virzīs uz arī algu pieaugumu. Protams, ir veikti ļoti daudz pētījumi par to, vai algu pieaugums tiešām attīstās vienlaikus ar ražīguma pieaugumu, efektivitātes paaugstināšanu, un ir veikti salīdzinājumi, piemēram, dažās valstīs Rietuma Eiropā, dažās valstīs citviet pasaulē, un ražīgums sastāda aptuveni 70% no Rietuma Eiropas valstu ražīguma līmeņa, savukārt algas sastāsta tikai 30% no vidējā rādītāja. Protams, algas nepalīnāsies pašas no sevis, un tādēļ arī savā ievadrumā es uzsvēru sociālā dialoga lomu un nozīmi, koplīgumu slēgšanas nozīmi, jo mums ir nepieciešams ar vien vairāk šādu gadījumu un noslēgtu koplīgumu arī Latvijā un šādu iniciatīvu Latvijā, kā piemēram Latvijas darba devēja konfederāciju, kas ļoti izceļ šo jautājumu par algu pieaugumu vai atšķirībām darbalgām un to sasaisti ar ražīgumu un darba produktivitāti, lai šo pastāvošo atšķirību novērstu nākotnē un veicinātu ražīguma pieaugumu visos uzņēmumos Latvijā. Mihails Kozlovakungs, Eiropas revīzijas palātas loceklis. Vispirms es vēlētos pateikties konferences organizatoriem par aicinājumu piedalīties šajā konferencē un paneļa diskusijā. Man ir patiesi gods piedalīties, jo sevišķi šādā ekonomikas paneļa diskusijā, kur tika prezentēts arī pētījums par sabiedrisko viedokli par Eiropas Savienību pirms un pēc referenduma Latvijā par Latvijas iestāšanos Eiropas Savienībā. Liels paldies par pētniekiem par veikto darbu, un mēs Eiropas revīzijas palātā esam veikuši pētījums attiecībā uz attīstības dinamiskajiem rādītājiem. Arī Latvijas dalība Eiropas Savienībā ir tiešām nostāda mūsu Eiropas Savienības kodola, un atbildot uz jūsu
provokatīvo jautājumu, es varētu iedomāties vairākas provokatīvas atbildes un izvēlēšos vismazāk provokatīvo atbildi, jo tās stāvoklis, kādu mēs esam piedzīvojuši pirms 30 gadiem, kad mūsu algas un arī, kā premjerministrs minēja, globālā mērogā Latvija ir viena no pārtikušajām valstīm pasaulē, un, protams, tas nav mūsu standarts, tas nav mūsu etalons, mēs mērķējam sasniegt augstākus rādītājus un sasniegt arī Eiropas Savienības vidējos rādītājus un izdarīt to pakāpeniski. Lai atbildētu uz jautājumu, kādā veidā mēs varam to panākt, es atbildētu vai uzdotu jautājumu nedaudz savādāk. Kad mēs saņemsim augstākas un lielākas algas, bet kā mēs varam saņemt Eiropas līmeņa algas, kā mēs varam ātrāk un efektīvāk paaugstināt mūsu ražīgumu, kā mēs varam ieņemt nozīmīgāku vietu pasaules piegādes ķēdēs, lai mēs varētu, kā premjerministrs kungs arī minēja, nav lielākais rādītājs uz iedzīvotāju, bet arī sociālu labklājību cilvēku iedzīvotāju vidū. Un to sasniegt mēs varam izmantot vairākas pieejas. Mēs varam koncentrēties vai nu tikai uz ekonomisko izaugsmi, vai nu tikai uz ražīgumu, un galu galā uzņēmumu pelnīs arvien vairāk. Un uzņēmumi būtu arī spiesti paaugstināt arī darba atalgojumu, bet iespējams vislabākais būtu tieši paralēlās pieejas, lai nodrošinātu labāku jau pieejamo resursu pārdali. Varbūt kaut kur ar valsts atbalstu, kaut kur vairāk pateicoties sociālajām dialogam un arī pateicoties arotbiedrībām, jo Eiropas sociālā modeļa pamatīdēja slēpjas tieši Eiropas Savienības dibināšanas nolīgumā, lai šīs abas pieejas apvienotu, un tas ir pie šādas atskārsmas mums ir jānonāk, un mēs esam nonākuši pie šādas atskārsmas jau mūsdienās. Protams, ļoti interesanti dzirdēt, ka Eiropas Savienības un Eiropas komisijas amatpersonas ir ļoti diplomātiski un atbild uz jautājumu kā, bet neatbild tieši, nesniedz tieši atbildi uz manu provokatīvo jautājumu. Es pieņemu, ka arī Latvijas Bankas padomes loceklis būs ļoti rezervēts savā atbildē un diplomātisks Mārtiņš Kazāka kungs. Manuprāt, tas būs vēl grūtāk, man būs vēl grūtāk atbildēt uz jūsu uzdoto jautājumu, jo sevišķi ievērojot šīs ļoti izcelās runas, kādas tika minētas mūsu konferences pirmajā daļā, ievaddaļā. Kad mēs izvērtējam, kad mēs saņemsim Eiropas algas, es atbildētu nekad. Mēs nekad nesaņemsim vidējās Eiropas Savienības algas un iemesls. Šim diezgan asajam apgalvojumam ir balstīts uz vairākiem iemesliem. Pirmais provokatīvais vārds šeit ir saņemt. Mums nav jācer sagaidīt un saņemt Eiropas Savienības algas. Mums nav jāsaņem, mums tās ir jānopelna. Teiksim, protams, ja visiem šādas lieliskas algas būtu iespējams, tas būtu lieliski, bet ne tas nav iespējams. Un šodien jau vairāk kārt un daudz kārt ir minēts vārds ražīgums. Mums vidējo Eiropas Savienības algu ir jānopelna. Un vienkārši nevaram sēdēt un gaidīt, kad mēs šādas algas saņemsim, nevis nopelnīsim. Protams, ir Eiropas Savienības dažādi fondi, kuras mēs varam izmantot, atbalstam, bet ir vēl cits aspekts, un ko mēs uztveram un uzskatām par vidējo caurmēru darba algu Eiropas Savienībā. Vai tā būtu darba alga Berlīnē vai Varakļānos? Tas ir ļoti šeit darba algas Eiropas Savienībā ir ļoti plaša diapazona. Protams, mēs vienmēr vēlamies,
kaut ko diapazona augšējā galā, un ja mēs vēlamies konkurētspējīgu Eiropas Savienības darba algu, kuras motivē cilvēkus palikt dzīvot šeit un strādāt šeit, tad mēs varam jau koncentrēties uz ražīguma paaugstināšanu, kas palīdzēs mums koncentrēties vēl vairāk uz mūsu darbu. Protams, ražīgums ir nepieciešams lielāks un augstāks, bet ja mēs izvērtējam vidējos ienākumus, piemēram, Rīgā, tad Rīga jau bauda jau pēdējos 4-5 gadus algas ir labas, un šis te vidējais darba algu līmenis patiesībā neko mums neparāda. Tas ir tāpat kā vidējā temperatūra slimnīcas palātā, bet mēs vēlamies kaut ko konkrētu, taustāmu, labāku, un tas ir vienīgais veids, un vienīgais veids, kā mēs varam to panākt, un atrisināt šīs vismaz divas problēmas, kas tika minētas jau iepriekš, tā ir negatīvā demogrāfiskā dinamika. Tātad, atgriežoties pie jautājuma, es, protams, nebūtu tik pesimistisks un neteiktu, neatbildētu nekad, jo daļa Latvijas jau izbauda diezgan labus dzīves kvalitātes standartus un darba augus, bet mums ir kopumā jāpaugstina šis rādītājs, šis līmenis, un tam ir jāaptver visa Latvija. Un mums ir nepieciešams cīnīties ar nevienlīdzīgiem ienākumiem un jāpanāk arī politiska stabilitāte arī krīzes laikā ar ekonomisko šoku piedzīvošanu. Mums ir jābūt noturīgākiem, izturīgākiem pret šādiem iespējamiem riskiem un apdraudējumiem. Un tāpat arī, piemēram, 2008. un 2009. Gadā mēs arī redzējām un pieredzējām ļoti augstas algas. Protams, datumu es nosaukt nevaru, bet mēs esam sākotnēji ļoti labā stāvoklī, un mums ir plašas iespējas šo konkurētspējīgo Eiropas Savienības darba algu nopelnīt. Un tagad es vēlētos dot vārdu Martinam Hansenekungam, Rīgas ekonomikas augstskolas ekonomikas departamenta vadītājam, kurš var nebūt tik diplomātisks un var teikt taisnību. Es nezinu, kas patiesībā būtu taisnība vai patiesība, bet es nebūšu diplomātisks, tam nav nekāda iemesla. Mēs atrodamies procesā, kad mums nepieciešams panākt gan Ziemeļ Eiropu, gan Grieķiju un vairākas citas dalību valstis, manuprāt, 10, bet pozitīvāk vai precīzāk sakot kādus 15 gadus nepieciešams šo starpību un atšķirību un attālumu no viņām mazināt. Ziemeļvalstis, Vācija, šādu līmeni iespējams mēs nekad arī nesasniegsim, un pētījuma attiecībā uz konverģences procesu liecina par to, ka 10 gadu pieredzes nevar apgūt pa 1, pa 2, pa 5 gadiem, un ar vienu būs Eiropas Savienības dalība valstis, kuras ir uzskatāmas par bagātām un labklājībām, bet Latvija ir ļoti labi izpildījusi savu uzdevumu, savas mājas darbus, lai iestātos Eiropas Savienībā un baudītu iespējas, ko nodrošina Eiropas Savienība, un arī pirms vairākiem gadiem ir pievienojusies Eiropas Sadarbības un Attīstības organizācijai, jeb OECD. Un šī pozitīvā pieredze ļoti palīdzēs Latvijai panākt tādas valstis, kā piemēram Vācija. Paldies, es saprotu, ka galvenais atslēgvārds ir ražīguma palielināšana, un Latvijas zinātnieki un pētnieki ir darījuši ļoti daudz, lai censtos vismaz piedāvāt dažādus priekšlikumus, un informāciju politisku lēmumu pieņemšanu, lai šo ražīgumu palielinātu. Un es esmu pagodināta būt par monogrammas redaktori, un viens no šīs monogrammas autoriem ir Valdis Dombrovska kungs, un es aicinātu visus klātesošos iepazīties ar šo monogrammu, monogrāfiju, un es domāju, ka visi saņems ielūgums uz šīs monogrāfijas atklāšanas svētkiem.
Protams, ne tikai darba algas ir atbildīgas par stabilitātes sajūtas radīšanu un nodrošināšanu, un kopīga plašāks skatījums uz labklājību ir stabila valūta, stabils eiro, un stabils eiro ir pilsoņu stabilitātes sajūtas priekšnoteikums un eirozonas pilsoņu stabilitātes sajūtas garants, un Latvija ir eirozonas dalībvalsts jau 5 gadus, un es zinu, ka jūsu vadībā ir paveikts ļoti daudz, lai stiprinātu Eiropas Savienības monetāro politiku, valūtu un nodrošinātu paredzamāku un stabilāku eiro pastāvēšanu. Kā jūs varētu īsumā aprakstīt galvenos sasniegumus un kā šie sasniegumi pozitīvi ietekmēja mūsu valsti? Lūdzu, vārds jums. Vai man ir pusminūte vai pusstunda? Nu, maksimums 10 minūtes, bet tā kā tā par maz. Saka Dombrovska kungs, ja mēs runājam par eirozonu un ekonomisko un monetāro savienību, tad mums ir jāatskatās uz tiem laikiem kopš pēdējās krīzes, un atbilde varētu būt tāda, ka diezgan daudz, kas ticis izdarīts, lai stiprinātu šo monetāro savienību. Pirmām kārtām, Eiropas semestrs tika izveidots tādajādi, lai notiktu fiskālās un mikro un makroekonomiskās politikas uzraudzība dalību valstīs semestri ietveros. Komisija to ir darījusi, lai skatītos, kā stabilitātes un izaugsmes pakts ir, ka tā mērķi ir mainījies ne tikai uz tādu monitoringa vai uzraudga lomu, bet arī tādu preventīvu lomu un starp nesakritībām makroekonomikā. Tā ir pirmā lieta, kas mums ir. Tātad ir šī uzraudzība fiskālajā jomā un makroekonomikas jomā dalību valstīs, un tas nes augļus, rāda rezultātus. Mēs redzam, ka Eiropas semestrs ir kļuvis par nacionālo politiku debašu centru. Otrs atbalsta instruments Eiropas zonas valstīs, ir īpaši tajās, kurās ir grūtības. Un tas, ko mēs iemācījāmies no krīzes, vairāki ad hoc instrumenti tika izveidoti, un tos pēc tam aizstāja stabilitātes mehānisms Eiropā. Un šobrīd mēs runājam pie šī mehānisma reformas, lai tas kļūtu vairāk preventīvs, lai būtu vairāk iespēju vēl kaut kā preventīvi ietekmēt, un lai beigalā tas novest pie vienas rezolūcijas fonda, tad tika izveidota banku apvienība. Jums jācerās, ka šī krīze sākās kā banku krīze, kā finanšu krīze. Tieši tādēļ tika izveidota banku savienība ar vienotu uzraudzību, vienu revolūciju, ar tādu pieeju nevis atpirkt, bet izpirkt. Tā kā bankas īpašnieki ir tie, kas maksā pirmām kārtām par kļūdām, ko pieļauj banku sektors, nevis nodokļu maksātāji. Tā banku savienība gan vēl nav pabeigta. Mēs strādājam pie dažādiem instrumentiem, gan pie depozītu apdrošināšanas schēmas, gan citiem instrumentiem. Es gribu vēl arī minēt monetāro politiku Centrālajā Eiropas bankā. Atceraties, Mario Draghis teica, lai vai vienalga, ko tas prasīs, bet mums ir jātiek galā ar šo finanšu nestabilitāti Eiropā. Un viņš teica, viņš ar to domāja par outright šīm transakcijām, kuras apšaubījām pēc tam Eiropas Savienības tiesa, bet nu tas ir viens no iespējām Centrālajā bankā. Tā kā varat redzēt, ka ir tik daudz dažādu iespēju. Protams, 15. Gadā bija Grieķijas krīze.
tā bija ļoti daudzšķaiņaina. Daudz lietas notika Grieķijā, attīstījās, bet beigu galā tie bija skaļi vārdi un tā palika tikai un vienīgi par Grieķijas krīzi un no tās ļoti maz cieta citas Eiropas Savienības valsts. Tā bija liela atšķirība no 10. 11. Gada, kur vienā valstī problēmas noveda pie otru problēmām otrā valstī. Tātad tāds domino efekts. Pa šiem 4 gadiem Eiropa bija kļuvusi daudz pretoties spējīgāka. Tātad mēs esam redzējuši vairākus elementus, kas vēl nepieciešams. Tātad banku savienības pabeigšana, tad kapitāla tirgus savienības izveidošana, un vēl mēs šobrīd diskutējam par eirozonas budžeta instrumentiem. Darba nosaukums ir budžeta instruments konkurēt spējai un konverģencei, tāds varētu būt nosaukums šim jaunam instrumentam, un komisijas jau ir nākuši klajā ar savu priekšlikumu stabilitātes funkcijām, un tās gan apšauba šobrīd pašas dalībvalstis, bet galvenā ideja būtu pirmām kārtām atbalstīt eirozonas valsts reformas, kuras būtu vērstas uz kaut kādu trūkumu novēršanu, bet tālāk ar skatu uzlabot šo krīzes un pārvaldības instrumentu jeb rīku iespējas. Paldies liels par šo padziļināko atbildi. Tad došu vārdu Mihēlam Kozlovam, kurš Eiropas līmenī ir atbildīgs par caurskatāmību un efektivitāti, kā tiek tērēts ES budžets. Es gribu teikt, ka jā, latvieši ļoti augstu novērtē finansiālo atbalstu no Eiropas budžeta. Visi zina, kas struktūra fondus, nosaukumu struktūra fondi, bet vismaz sākas proti atjaunotās skolas, ceļus un visu to augstu novērtē. Un patiesi, šis finansējums ir veicinājis mūsu labklājību, īpaši krīzes laikā, kad tas bija vienīgā piešprica Latvijas investīcijām, kad citas investīcijas nebija. Ko mēs varam sagaidīt nākotnē no Eiropas budžeta? Mēs Latvijā atrodošamies. Ko jūs uzskatāt, kādas būtu finanšu prioritātes nākotnes budžetam gan Eiropā, gan arī Latvijā? Un kā Latvijas cilvēki varētu gūt no tā labumu no šīm prioritātēm? Paldies! Saka Kozlovska kungs. Paldies, es domāju, ka daudz, kas jau ticis, ir pateikts gan šeit, gan citur par nākamo daudzgadu finansiālo plānu ietvaru. Un daudzi klātesošie kolēģi īstenībā tieši piedalās šo sarunu vešanā. Un es domāju, varbūt, ka viņi varēs pēc tam debašu sadaļā piedalīties un izteikties. Ierunājam par gaidām. Jā, mēs esam gūši labumu no fondiem Latvijā. Mēs esam saņēmuši kaut kur 9 miljārdus kopš 2004. Gada, bet es uzskatu, ka ES budžeta lielums un pārdalījums nav pats galvenais. Arī makroekonomiski runājot, tas ir ļoti mazs budžets, diezgan mazs budžets. Galvenā lieta ir tāda, ka ES ir galvenais spēlētājs daudzās jomās bez jebkādām finanšu investīcijām. Runāsim, piemēram, par vienoto tirgu. Bet šis daudzgada finanšu ietvers tomēr ir arī tāds kā signāla raidošs mehānisms, proti par mūsu prioritātēm. Kāds jau teica, ka nestāstiet man par savām prioritātēm, parādiet, kur jūs tērējat naudu. Jā, tas būtu jāatcerās arī mums.
Tātad galvenās prioritātes ES vēl joprojām ir šīs konverģentes prioritātes, gan sociālās, ekonomiskās prioritātes, tās gan ir pamatlīgumā nostiprināts, bet tas vēl nav sasniegts šīs prioritātes. Komisijas priekšlikumas paredz, ka nākamais daudzgadu finanšu budžets būs apmēram tikpat liels kā iepriekš, nedaudz gan mazāks, un galvenais vēstījums no manis personīgi ir tāds, ka ES būtu nepieciešams rast resursus savām prioritātēm. Nu, tas būtu tikai tā viedi un gudri finanses pārvaldot. Mums nevajadzētu solīt pārāk daudz, jo mēs esam redzējuši, kas notiek, ka mēs pārāk daudz ko sasolam un pēc tam neizpildam, jo tas pēc tam negatīvi attiecās uz atbalstu loku Eiropas Savienībai. Ja būsim realisti, tad mums jābūt gataviem arī tādai situācijai, ka ES budžets būs pat vēl mazāks nekā komisijas priekšā liktais. Un šajā situācijā ir ļoti svarīgi, ka tādās valstis kā Latvija nāk klajā ļoti spēcīgiem argumentiem un uzskaita to panākto, tos sasniegumus, kas izdarīti ar lauksaimniecības politikas instrumentiem, kohēzijas politikas instrumentiem, parādot, ka mēs tagad labāk izmantojam šo naudu, ka mums ir labāka kontroles sistēma, tas gan tā arī ir Eiropas Savienības līmenī par spīti, arī tiem trūkumiem, par kuriem visi zinām. Nu, tie varētu būt tie galvenie argumenti, kas, manuprāt, varētu pārliecināt Eiropas padomi un Eiropas parlamentu par to, ka nākamos 7 gadus ir jāturpina investēt tradicionālajās politikās. Un Latvijas bilance ES ir pozitīva, un tas tā arī turpināsies nākamajā 7 gadu posmā. Makroekonomiski runājot, ja es saku, ka šis budžets ES ir mazs, Latvijai tas ir gana liels, proti apmēram 20% no visām investīcijām Latvijā nāk no ES, tā kā mums ir jāsaprot šis investīciju apjoms. Ja runājam par jaunajām prioritātēm Eiropas Savienībām ar mazāk naudu, mums ir jāpanāk vairāk, protams, ka tā ir tā lielā ambīcija. Komisija jau nāk uz klajā ar dažām iniciatīvām, kur būtu šī iespēja, kur būtu pievienotā vērtība Eiropas Savienībai, un pievienotā vērtība īstenībā ir viens no galvenajiem kritērijiem nākot klajā ar jaunajiem priekšlikumiem, tādiem kā migrācija un robežu pārvalde, drošība, aizsardzība, kur finansējums ir krietni palielinājies. Apmēram 15% finansējums ir iezīmēts arī partnerattiecību kaimiņu valstu politikai, kā arī pētniecībai un inovācijām. Un Latvijā mums svarīgi ir saredzēt, ka šīs ir tās jomas, prioritārās jomas, kas tieši attiecās uz mums, ka mēs varam gūt labumu ne tikai no tradicionālajām politikām, bet arī no šīm te jaunajām pastiprināti atbalstītajām politikām. Tādējādi arī mums ir nepieciešams pārvietot mūsu resursus, lai mēs iekšēji varētu pārvaldīt šos sniegtos resursus. Vēl dažus vārdus par vajadzību sacensties vai konkurēt par ES naudu. Daudzi jau teica, ka ir labi redzams, ka pozīcijas un posteņi ES budžetā ir mainījušies, balstoties uz izcilību, konkurētspējību un inovācijām. Tātad lielāka konkurētspēja ir tas noteicošais faktors. 75% no visa budžeta jau ir iepriekš nozīmēts. Par pārējiem 25% dalībvalstīm ir jāsacenš savā starpā. Līdz ar to varbūt mums jādomā, kā mēs varam kompensēt vienu budžetu līniju ar otru, varbūt
izveidojot jauno veiktspējas modeli, piemērojot jauno veiktspējas modeli arī budžetam, piemēram, vienam no kategorijām un vienam no posteņiem, kur būs vairāk naudas Eiropas Savienībā, būs tieši konkurētspēja un inovācijas. Un šajos jautājumos Eiropas Savienība ir krietni, tur mēs krietni atpaliekam no pirmajām 15, bet ja runājam par veiksmes stāstiem, un dalībnieku skaita, piemēram, iniciatīvā Horizons 2020, mēs vēl joprojām krietni atpaliekam. Proti, potenciāls varētu būt daudz lielāks, jeb ir daudz lielāks, ir īpaši apvārsnī 2020. Tur šie mūsu cipari ir otrie no beigām. Sliktāk veicas tikai Maltā. Es domāju, ka te mums būtu krieti daudz, kas darāms. Tātad par spīti šiem pieejamiem resursiem mums tā kā tā ir veselas liela summa, par kuru mums būs jācīnās un jāpierāda, ka mēs esam cienīgi saņemt un šo naudu. Un es domāju, ka tās, tādas aktivitātes, darbības, ko veic mūsu attīstības finanšu institūts Altums, ir bīri labs piemērs, kā uzlabot mūsu absorpcijas īpatsvaru, it īpaši no šiem inovatīvajiem instrumentiem, strateģiskajām investīcijām. Šie fondi tiks palielināti nākamajā daudzgadu finanšu ietverā. Tā kā vienīgais veids, kā Latvija varētu uzlabot šī brīža dalības īpatsvaru šajā centralizētā finanšu instrumentā, ir vienkārši tātad potenciāls ir, ka mums vienkārši ir jādara un jākoncentrējās uz to. Un ja mēs skatāmies uz tradicionālajām politikām, tad, acīm redzam, ka mums ir jāizmanto tās visas iespējas daudz labāk arī tradicionālajā jomā. Eiropas revīzijas palāta meklēja ar dažiem ļoti labiem ieteikumiem, svarīgiem ieteikumiem. Kā jau teicu, mēs esam tiešām uzlabojuši savu menedžmentu, kļūdu skaits, jeb īpatsvars ir ārkārtīgi krities. Tas ir viens no zemākajiem vēsturiski, bet kas ir svarīgi atcerēties, ka Eiropas līmenī vēl joprojām ir iespējas uzlabot ne tikai veiktspējas rādītājus, bet mēs vēl joprojām atrodam daudzus piemērus, kur veiktspējas rādītāji nav sasniegti. Un kļūdu īpatsvars vēl joprojām ir ārkārtīgi liels. Diemžēl mikrofonam ir kaut kāda problēma, runātāji nevar dzirdēt. Tagad es runāju par divām ļoti tādām jutīgām lietām, tāpēc man izslēdza mikrofonu. Jā, mēs vēl joprojām atrodam vairākus piemērus, kā jau teicu, kur labāka plānošana un īstenošana nacionālā līmenī būtu bijusi nepieciešama, kur mēs būtu varējuši izdarīt ar to pašu naudu daudz vairāk. Un, mans secinājums visbeidzot ir tāds. Daži runātāji jau tam pieskārās, proti, ka mums nevienmēr patīk ES iniciatīvas un instrumenti, bet ar tātad labklājībai augot un atbalstītāja lokam augot Eiropas Savienībai, ir tādas zināmas gaidas arī, ka mēs no savas puses parādīsim, ka mēs novērtējam un savu solidaritāti paudīsim visiem šiem instrumentiem, vai nu mēs kopumā to vēlamies vai nē. Un jau sasniedzot īstenībā ekonomiskās attīstības galvenos indikātorus, Eiropas Savienībai ir nepieciešams tikt galā ar tādiem jautājumiem, kas patiesi radītu
atšķirības un tieši dotu pienesumu tādām ekonomikām, kas tikai attīstās, proti klimata pārmaiņas, pārtikas drošums, ūdens kvalitāte un tā tālāk. Šie jautājumi jau tika atspoguļot Eiropas revīzijas palātas ziņojumā, kur ļoti bieži Eiropa ir uzstādījusi ļoti augstus mērķus, bet mēs viņus nespējam sasniegt tieši tādēļ, ka vairākas valstis nesasniedz šos te mērķus, un tie ir tie mērķi un tās idejas, kur mums ir nepieciešams koncentrēt lai Eiropas Savienība būtu kā vadītāja, bet mums pašām valstīm ir nepieciešams parādīt savu solidaritāti, lai kohēzijas starp valstīm būtu lielāka un Eiropa saglabātu savu līdera pozīciju. Liels paldies par ļoti detalizētu atbildi ne tikai uz manu jautājumu, bet arī uz daudziem citiem. Un tagad es vēlētos uzdot jautājumu Mārtiņam Kazāka kungam, Latvijas Bankas padomas loceklim. Tātad Mārtiņš Kazāka kungs strādā Latvijas Bankā, un cik grūti iedomāties, ir grūti iedomāties labklājību un uzplaukumu valstī bez stabilas bankas. Mēs, protams, atceramies vairāku banku izjukšanu un sabrukumu gan Latvijā, gan Igaunijā, gan Zviedrijā. Tātad, protams, ir ēna pār Svedbanku. Jūs arī pirms tam esat strādājis Svedbanku. Protams, neminot un šeit nevainojot kādu un nevienu, kas būtu jādara Eiropas Savienības un Latvijas līmenī, lai vairotu iedzīvotāju uzticību banku sistēmai? Liels paldies par jautājumu. Es, protams, neizklāstīšu un neizskatīšu un nepaudīšu viedokli par Svedbanku un ar to saistītajiem jautājumiem, bet centīšos ieskacēt perspektīvu un redzējumu, kādēļ visi jūsu uzskaitītie jautājumi būtu svarīgi un nozīmīgi. Un es atgriezīšos pie iepriekšējā jautājuma, kur jūs uzdevāt attiecībā uz to ienākumu līmeni, kādu mēs vēlētos sasniegt, un jo īpaši Eiropas Savienības vidējo ienākumu rādītāju. Protams, ne, ja mēs turpināsim darīt lietas tieši tāpat, kā mēs esam tās darījuši līdz šim. Tad mēs esam vienkārši nolēmti vidēju ienākumu slazdam un naburtajam aplim, kurā nonāk ļoti daudzas valstis, kuras ir nonākušas no salīdzinoši laba līdz ļoti bagātas valsts statusam. Protams, šādi veiksmes stāsti ir vairāki, bet ja mēs rīkosimies viedi un gudri gan kā valsts, gan kā uzņēmumi un atsevišķi cilvēki. Tas ir sasniedzams. Protams, ka banku sistēma ir ārkārtīgi būtiska, jo tā ir kā asins apgāde. Palīdz finansēt uzņēmumus, investīcijas un arī investēt izaugsmē un arī ražīguma palielināšanā. Manuprāt, tas arī ir ļoti būtiski. Ar šiem skatļiem, kurus jūs minējāt, 15 gadi Latvijas dalībai Eiropas Savienībā, 5 gadi Eirozonā, 15 gadi Eiropas Savienībā ir nodrošinājuši mums ļoti daudz dažādu iespēju. Diemžēl par zemu tika novērtēti riski pirmajos Latvijas dalības gados Eiropas Savienībā, kas novada pie ļoti dziļas recesijas. Pēdējie 5 gadi Eirozonas ietvaros un gados pēc globālās recesijas institucionālais ietvars finanšu sektorā ir bijis ārkārtīgi masīvi stabilizēts un stiprināts, un Dombrovska kungs ļoti detalizēti minēja šos elementus un instrumentus, kas tika izmantoti šim nolūkam. Protams, es pie tiem arī īsumā atgriezīšos, bet īsumā es vēlētos minēt, ka mūsu Latvijas banku sistēma nekad nav bijusi uz tik stingra un pamatīga pamata, kā jebkad iepriekš.
ko nodrošina gan Latvijas dalība OECD, jeb Eiropas sadarbības un attīstības organizācijā, un arī Eiropā, kā arī visām šīm te rezolūcijām, lēmumiem, starptautiskiem noliegumiem, un tas viss, ja pirmie gadi Eiropas Savienībā nodrošināja mums šīs iespējas, tad pēdējie 5 gadi, kurus mēs esam piedzīvojuši eirozonā, ir ļoti būtiski un kritiski stiprinājuši mūsu banku sistēmu un ir bijuši kritiski izšķirīgi Latvijai un arī Eiropai kopumā, jo Latvija ir pārāk maza, un tas, kas ir labdabīgs Eiropai, ir noteikti labdabīgs arī Latvijai. Atgriežoties pie banku sistēmas, protams, banku sistēma ļoti cieta krīzes laikā Latvija, un ja mēs izvērtējam reputācijas tēla rādītājus, tas bija cietis ļoti izteikti, un pēdējos 4 gados mēs varam vērot, ka banku sistēmas komercbanku, komerciestāžu tēls un reputācija atgriežas pirmskrīzes rādītāju līmenī. Lai gan šis trieciens ir bijis ļoti sāpīgs, bez tam mēs vērojam ne tikai reputācijas uzlabošanos, bet arī ekonomikas attīstību un atkopšanos mēs esam vērojuši, ka Latvijā kredītu apjomu augums ir ļoti būtisks, un pēdējos 7 gados mēs esam atguvušies bez kredītiem. Uzņēmumi ir vairojuši tikai kredītu likmju mazināšanos un mājsaimniecības tikai kopš pēdējā gada nobeiguma, un mēs redzam, ka kredītu palielinājums atpaliek no IKP pieauguma, un ja mēs salīdzinām kredīta reitingu un kredīta rādītājus ar IKP, tie ir 44-45 uz doto brīdi. Un es varētu teikt, protams, tas ir pārāk maz tādai ekonomikai kā mūsu ekonomika, un mums būtu daudz vairāk jāiegūt turpmākajā ekonomikas izaugsmē un arī veselīgas banku sistēmas uzturēšanā. Diemžēl, vai par laimi, ir nepieciešami divi, lai nodejotu tango, viens karalaukā nav cīnītājs, un nepieciešama ir visu iesaistīto pušu cieša sadarbība, un mums ir jānodrošina daudz izteiktāks kredītu pieaugums Latvijā, bet uzņēmumu, mājsaimniecību bilances ir daudz spēcīgākas un stiprākas nekā iepriekš. Un, protams, ievērojot nelielu globālās ekonomikas izaugsmes palielinājumu, mēs ievērosim arī izteiktāku stabilitāti, nekā mēs to piedzīvojam pagātnē. Vēl viens jautājums, kas ir bijis kļuvis ļoti acīmredzams pēc iepriekšējās krīzes, ir kopēja Eiropas problēma, ka komercbankas dominē aizdevumu tirgu, aizņēmumu tirgu. Tas nozīmē, ka mums nepieciešams būvēt daudz plašāku aizņēmumu aizdevumu tirgus dalībnieku loku, un tas ir ārkārtīgi nozīmīgs. Baltijas valstīm, jo sevišķi Baltijas valstīm tas ir ļoti nozīmīgs, jo mums nepieciešams mācīties sadarboties, jo individuāli katra Baltijas valsts ir pārāk maza, un Eiropas viedokļa ir vairākas ļoti labas iniciatīvas, lai izveidotu Baltijas valstu kapitālu tirgu, un visi šie ķieģelīši tiek būvēti vienā ciešā pamatā, kas virzīs mūs uz nākotni, un mums nepieciešams šos te labos instrumentus izmantot. Un vēl es vēlētos minēt eiro valūta, kas ir mūsu valūta. Eiro ir milzīgs aktīvs un vērtība, ja mēs mākam to izmantot prātīgi un viedi. Otra lielākā ārvalstu valūta pēc ASV dolāra pasaulē. Mēs varam sākt ar ļoti vienkāršiem
uzdevumiem, gan ar likmju pazemināšanu, gan arī ar ģeopolitiskās situācijas stabilizēšanos. Mums ir jāsaprot, ka eiro nav kaut kas, kas nav mūsu. Mēs esam eirozonas un eiro valūtas sastāvdaļa. Un kas stiprina eiro, stiprina arī mūsu. Arī mūsu kapitāla tirgus un eiro loma starptautiski ir ļoti labvēlīga tieši mums, un mums šīs iespējas ir jāmāk izmantot. Un kāds gan būtu labāks veids izmantot eiro kā globālo rezerviju valūtu un veicinātu visas šīs tehnoloģiskās attīstības tendences? Un mēs vērojam, mēs redzam, ka... Ja mēs runājam par Latviju, par Latvijas bankas iniciatīvu, mēs ieviesām tūlītējus maksājumus jau 2017. Gadā. Eiro zona to darīja 2018. Gada beigās, un tas uzlabo lietotāju pieredzi un nepārtrauktu finanšu sistēmas darbību, kas arī palīdzēs veicināt ekonomisko izaugsmi. Un vēl viens veids, kā stiprināt maksājumu sistēmu, kāda pastāv eirozonā. Tātad, apkopojot visu iepriekš minēto, jā, krīze bija ļoti sāpīga gan Latvijai, gan Eiropai. Un daudzās gadījumos daudzas valstis Eiropā ar vien šīs sāpes vēl cieš, bet ļoti daudzos gadījumos Latvija ir atrisinājusi lielāko daļu šo jautājumu. Kapitāla savienība ir ļoti nozīmīga, banku sistēma, banku apvienība vai savienība ir arī ārkārtīgi nozīmīgs. Kā izaugsmes veicinātāji un virzītāji, un ir ļoti plašas iespējas, lai mēs šo spēku tikai vairotu. Protams, ne viss nav tik optimistisks un spilgts, kā jūs minējāt. Nelikumīgi iegūtu naudas līdzekļu legalizācijas un terorisma finansēšanas novēršanas sistēmas, nepilnības un pilnveidošana. Bet pēdējo mēnešu laikā mēs tiešām ļoti izteikti virzījāmies uz priekšu, progresējām un ir panākta izpratne un vienošanās gan Eiropas Savienībā, ka tā nav tikai Latvijas problēma, tā nav Baltijas valstu problēma vai Ziemeļvalstu problēma, tā ir kopēja vispārēja globāla problēma. Un no savas puses, jo ātrāk mēs to atrisināsim, jo ātrāk tas palīdzēs mums vairot un pātrināt izaugsmi. Ir vairāko ekspertu viedokļi, kādā veidā varētu to risināt arī vairākās valstīs, jo šī problēma pati no sevis nepazūdīs. Apvienojot visu iepriekš minēto, tātad jā, banku sistēma ir ārkārtīgi nozīmīga ekonomiskajai valstu izaugsmai, bet jā, mēs, protams, salīdzinām to ar cilvēku un asinsrīti. Asinsrīta ir viena no cilvēka sistēmām. Tātad ir arī galvas smadzenes, ir nieres, aknes un citi iekšēji orgāni un tā tālāk, lai vienkopus šis cilvēka organismas varētu pilnvērtīgi funkcionēt. Tādēļ, lai stiprinātu kādu vienu aspektu, mums nepieciešams izmantot kompleksu visaptverošu pieju, lai mēs varētu izvairīties no šīta vidējo ienākumu slazda un kļūst par ļoti bagātu valsti. Mums ir jāmācās sadarboties. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Ja mums tas neizdosies, mēs cietīsim neveiksmi. Un mums tas ir pats galvenais. Un otrkārt, manuprāt, mums tāpat vajadzētu atbalstīt spēcīgos un stipros, veiksmīgos. Mums ir jāatbalsta ekonomiskās aktivitātes centrus, lai mēs varētu šo spēku varētu izmantot, lai atbalstītu citus. Un mans secinājums būtu šāds. Jā, banku sistēma ir pieredzējusi gan
kāpienus uz augšu, gan kritienus, bet mēs neizliksimies, ka šie grūtie jautājumi kaut kur pazudīs. Un būs jāpieņem lēmumu attiecībā uz šiem uzdevumiem, kas mums ir jāizpilda, un mums ir jāizmanto visas dotās iespējas, mehānismi un instrumenti, lai sadarbotos. Kā mēs dzirdējam iepriekš, mēs esam pārāk mazi globālā mērogā, lai cīnītos vieni paši. Liels paldies par jūsu lieliski struktūrēto atbildi un skaidro vēstējumu. Un mans pēdējais jautājums ir Mortenam Hansena kungam. Mortena kungs, tāpat kā es, jūs darbojaties fiskālās disciplīnas padomē. Ļoti daudzi cilvēki Latvijā uzskata, kāda problēma palielināt darba augsts, vienkārši jānovirza no valsts budžeta nedaudz vairāk līdzekļu, un valsts budžeta deficītam nav nekādas nozīmes. Jūs, protams, šādam domu gājienam nepiekritīsiet, bet vai jūs varētu paskaidrot precīzāk, kādēļ jūs nepiekrītat? Lielas paldies, Steinbukas kundze, es vēlējos pajautāt, vai man ir 10 minūtes. Man ir vajadzīga viena sekunda atbildēja, un atbilde ir nē, bet viņa jau pat minēja atbildi manā vietā, bet man ir jāpaskaidro. Liels paldies par šo jautājumu, jo tas ir ārkārtīgi būtiski, jo ļoti daudzi cilvēki tiešām šķiet uzskata, ka tēriņi te vai tur palielinās mūsu ienākumus nākotnē. Un es minēšu divus piemērus un vēlāk turpināšu ar trešo piemēru. Pirmie divi ekstremālie piemēri. Tad mums uz ziemeļiem atrodas Igaunija, kas vada līdzsvarotu bezdeficīta budžetu, tā ir valsts, kas ir panākusi gandrīz nulles valsts ārējā parāda apmēru un neizmanto vai budžeta deficīta neizmantošana padara Igauniju par nabadzīgāku valsti kā Latviju? Nē, tas nozīmē, ka Igauņi pašlaik ar tik nelielu parāda apmēru var visu nodot nākotnes nodokļu maksātāju rokās. Un tas nozīmē, ka ārkārtīgi liels deficīta tēriņi rada ļoti liels sarežģījums nākotnē. Un otrkārt, ja jūs tiešām ticat, ka ir iespējams budžets ar deficītu un ir iespējams tērēt kā iepriekš, tas ir aizspriedums vai maldīgs uzskats. Un, piemēram, Venecuēlā mēs zinām, ka ļoti nopietni ir sarežģītā situācija. Un varu minēt vēl citu valsti, kaut kur pa vidu, nedaudz veiksmīgāka kā Venecuēla, bet tomēr fiskālo politiku ir vadījusi ļoti atšķirīgā veidā no Igaunijas. Itālija, skaisti kalni, skaists laiks, skaistas pludmales un tā tālāk, bet tā ir ekonomika. Itālija, jā, ir bagātāk nekā Latvija, bet ne visās Itālijas daļās, protams, Ziemeļitālijā. Bet tā ir valsts ar diezgan nelīdzsvarotu fiskālo politiku iepriekšējā gadsimta 70. gados, kas ir uzkrājusi ārējo parādu, valsts parādu 130% apmērā no IKP. Itālijas nodokļu maksātājiem ik gadus ir jāmaksā tieši 4% no IKP nodokļos, lai varētu šo kaut kādā veidā vismaz mazināt šo ārējo parādu. Savukārt, ja Latvijā mēs nonāksim līdzīgā situācijā, tad katrs 7. eiro no nodokļu ieņēmumiem būtu jāmaksā procentos par pastāvošo ārējo parādu. Manuprāt, tas būtu pilnīgi nepieņemami tagadējai paudzei un arī nākamajām paudzēm, kādēļ gan viņiem būtu jāmaksā par pārmērīgiem tēriņiem, kas ir notikuši pagātnē. Un tāpat arī mēs varētu domāt par diezgan būtisku jautājumu par remigrāciju, kurš vēlētos atgriezties valstī, kur liela daļa nodokļu aiziet tieši procentu dzēšanā par iepriekšējiem pagātnes tēriņiem un pagātnē pieļautajām kļūdām. Un, protams, treškārt, ja mēs runājam par dalību fiskālās disciplīnas padomē, tas ir ilgspējīgs publiskais finansējums. Bet tas nenozīmē, ka esmu pret budžeta deficītu radošiem tēriņiem, bet es ļoti rūpīgi piestrādātu tieši pie nodokļu ieņēmumiem, jo izklausās pārāk vienkārši. Tomēr
Pāris minūtes es vēlētos nedaudz detalizētāk paskaidrot savu atbildi. Ja mēs izvērtējam, un Kazāka kungs jau arī minēja par pieprasījumu un piedāvājumu, ekonomikas struktūrai ir jābūt ražīgākai, lai nākotnē mēs varētu gūt ienākumus, vairot ienākumus, lai tas palielinātu arī ar nodokļiem apliekamo ienākumu bāzi. Mums būs nepieciešama nodokļi gan sociālajiem budžetam, gan pensijām, un dažādiem pabalstiem un tā tālāk. Bet mēs tādā veidā nevaram un nedrīkstam pavērt vaļā slūžas vai durvis ārkārtīgiem tēriņiem tagadnē, un lai mēs nākotnē nenonāktu Itālijas situācijā. Tomēr mums nepieciešams piestrādāt tieši pie ekonomikas piedāvājuma stiprināšanas, jo valstī jau gadu gaitā ir ļoti daudz sasniegts un ir minēta arī visas šīs institūcijas Eirozona, OECD, jeb Eiropas sadarbības un attīstības organizācija un dalība tajā un tā tālāk, bet ļoti daudz uzdevumu vēl nav pabeigti. Mums nepieciešams reformēt izglītības sistēmu, to nepieciešams pilnveidot, kādā veidā tieši nav vēl zināms. Ekonomikas izaugsme ir pārāk lēna, protams, kādā veidā mēs to varētu pātrināt, tas arī ir diskutējums jautājums, bet man, protams, jāmin, ka pirms 25 gadiem, kad es ierados Latvijā, man minēja, ka Latvijā ekonomika ir viens no būtiskākajiem jautājumiem, bet tagad mēs redzam, ka tā ir kļuvusi par vienu no kritiskākajiem jautājumiem, un arī arī pirms 25 gadiem korupcija bija minēta starp galvenajām problēmām. 25 gadu laikā ir noiets ļoti ir sasniegts ļoti liels progress. Mums ir nepieciešams ekonomikas ziņā stiprināt piedāvājumu. Mums ir nepieciešams vairot un palielināt ienākumus iedzīvotāju vidū, kurus iespējams ir aplikt ar nodokļiem, un mums ir noteikti jādomā par nākotnes nākamajām paudzēm, lai mēs neatstātu viņiem mantojumā ļoti smagu parādu nastu. Lielas paldies visiem paneļu diskusijas dalībniekiem, un tagad vārds tiek dots zālei. Jautājumiem, komentāriem, piebildēm un tā tālāk, lūdzu. Who will start? Morning, my name is Charles. Sveiki, mans vārds ir Čārlis Pauvels, pārstāvu Karalisko institūtu Madridē. Un jautājums, vai Latvijā ir nacionālā minimālā alga? Ja jā, tad kāda tā ir? Ja nē, tad kāpēc nav? Un kādi ir plusi un mīnusi, kad nacionāli Eiropā tiek noteikti minimālā alga? Tas bija viens jautājums, kas vēl grib uzdot jautājumu. Atbildēsim tad uz vairākiem kopumā. Mans vārds, viens prasēlis, esmu vēstnieks šeit Latvijā. Mans jautājums arī attiecas uz virsrakstu šai sesijai. Vai Eiropas Savienība ir tā, kas veicina labklājību, vai tā ir nacionālā kaut kāda prioritāte uzdevums, lai sasniegtu labklājību, un Eiropa tikai dod iespējas? Kā jūs redzat Eiropas Savienības un nacionālo politiku miedarbību? Es jau dzirdēju no Mortena kunga, daļēju atbildi un arī nedaudz no citiem. Šī ir ES konference, un tādēļ gribu jautāt, cik daudz jāuzliek uz ES pleciem un par ko tad atbild nacionālā līmenī visas politikas. Paldies par brīnišajām prezentācijām. Esmu Somijas vēstniece Rīta Konverstedē. Man ir jautājums profesorei Ozoliņai. Viņa savā prezentācijā teica, ka attiecībā uz aizsardzību mēs paļaujamies uz NATO, bet ir citas jaunas iniciatīvas. Es gribēju zināt, kādas tās ir, ja mēs runājam par aizsardzību. Vēl paņemsim kādu jautājumu vai vēl ir kādi jautājumi? Ja nē, tad es gribēju pielikt no savas puses vēl vienu jautājumu paneļa
dalībniekiem, lai būtu vēl lielāks izaicinājums atbildēt. Mēs sākām mūsu diskusijas ar jautājumu par to, kad mēs saņemsim ES algas. Bet daudzi latvieši jau šobrīd saņem algas tādas kā Vācijā, bet citi, diemžēl, lielākā daļa, vēl joprojām nesaņem šādas algas. Un šī plaisa starp bagātajiem un nabagiem ir gana liela. Un mans jautājums ir, kādēļ ir pastāv šī nevienlīdzība un kā varētu mazināt šo plaisu, vai ar nodokļu reformām, vai kādiem citiem pasākumiem, budžeta tēriņu pārplānošanu. Un vēl es gribēju uzdot tagad jautājumus panelistiem, lai te atbildētu uz visiem jautājumiem, bet es sākšu no otra gala. Sākšu no Morten kunga, ja jūs Hansen kungs neiebilstat. Nē, neiebilstu. Protams, neiebilstu un es par minimālajām algām ļaušu citam izteikties. Es domāju, ka kāds cits labāk to pratīs. Savukārt, Dānijas vēstnieka jautājums par nacionālajām politikām. Es uzskatu, ka ES dod ļoti labu ietvaru. Es parasti skatos uz eirozonu, nevis uz visu ES. Es skatos uz šo vidējo inflāciju 2%, lai indivīdi un uzņēmēji zinātu, ko tad Eiropas centrālā banka no mums sagaida un kas tad notiek. Tad ir vēl jo vairāk labāks ietvers ar šo banku savienību, vienu pāraugu mehānismu, visas tie tas stiprums un tie plusi, ko eirozona ir iegūst pēdējos gados. Un mums ir brīva tirgus ekonomika, kur ir laba paredzamība šobrīd, un mēs varam plaukt un dzelt, ja esam gana gudri. Un tieši tas ir tas, kā es to redzu. Eiropas Savienība ir kā piedāvājums Latvijai gūt labumu no visa tā labākā, kas ir. Bet, protams, kā veids vai to, ko paņemt no šī lielā brīnišķīgā piedāvājuma, ir Latvijas ziņā. Latvija ļoti labi jau pratus izvēlēties no visa plašā piedāvājuma, bet, protams, ka tā ir Latvijas atbildība izveikt savu izvēli. Un, ja runājam par Rīnas jautājumu, jā, Latvija vienmēr ir bijusi viena no nevienlīdzīgākajām valstīm ES. Daudz vairāk, piemēram, kā Slovēnija, Čehija vai, protams, Ziemeļu valstis. Nu, protams, kaut kas būtu jādara. ES standartos Latvija, protams, ir nabadzīga. Un tie, kas ir nabadzīgi Latvijā, ir Eiropas ziņā ļoti, ļoti nabadzīgi. Un viņu bērni nekad nevarēs mācīties. Un tas nebūs labi mūsu darba tirgumam nākotnē. Tā kā es domāju, ka Latvijā ir par maz pabalstu ģimenēm ar bērniem. Jā, es nāku no Ziemeļu valsts, bet es neesmu par to visu, kas tiek darīts Dānijā, Zviedrijā, proti, ka viss tiek pasniegts uz zelta šķīvīša. Jā, izglītība, kad tā ir dārga, tā plaisu vēl vairāk palielina. Un nabadzīgas ģimenes ļoti bieži paliek vēl nabadzīgāks. Es gribētu, lai Latvijā tiktu kaut kas darīts attiecībā uz šo jautājumu, proti izglītības iegūšanu par brīvu. Bet tā ir tikai mana doma un mans ieteikums. Es savukārt, Kazaka kungs, es jums pastāstīšu par šo minimālo algu. Jā, mums tāda ir. Un tā ir apmēram 40-45% no vidējās algas. Katru gadu, katru mēnesi tā tiek noteikta. Un salīdzinot to starptautiskā līmenī, tā ir tāda vidēja minimālā alga. Tā. Bet es nevaru pateikt, kas būtu nepieciešams darīt, lai uzlabotu, palielinātu šo minimālo algu. Tā ir tā šī brīža situācija, un ir plusi un mīnusi nosakot minimālo algu. Un viss ir atkarīgs no viena svarīgā jautājuma, proti ēnu ekonomikas, cik patiesa ir vidējās algas rādītāji un ienākumu rādītāji, lai mēs spētu objektīvi izvērtēt gan minimālo algu, gan vidējo algu. Bet, nu, protams, ka valstī ir jāvirzās tajā virzienā, ka jāvieš skaidrību uz manis minētajiem jautājumiem. Ļoti bieži minimālās
tiek uzskatīts, ka minimālās algas tikai mazinās konkurētspēju vai mazinās darba vietu skaitu un pārliks darba ņēmēju īpatsvaru no vienas jomas uz otru. Bet, nu, manuprāt, tas tā nav. Ja atbildu uz jautājumu par to, kas būtu darāms ES un kas nacionālā līmenī, citi jau par to izteicās, es gribēju tikai parunāt par ienākumu nevienlīdzību. Protams, ka ir arī pārdales jautājumi, proti, kā tad, piemēram, pakāpeniski samazinās bezdarbnieka pabalsts. Manuprāt, tas ir pārāk krass, tas nedod motivāciju cilvēkam atgriezties darba tirgū. Jo pretējā gadījumā cilvēks zaudē bezdarbnieka pabalstu. Nu, daudzi ir pētījuši to gadiem ilgi, gan OECD, gan citi ir rakstījuši pat ziņojumus par šo jautājumu. Manuprāt, pabalstiem ir jābūt uz mazu brīdi un ātri jābeidzās. Bet, nu, tas ir tas jautājums, vai mēs mācīsim makšķerēt vai dosim zīvis visiem pēc kārtas. Nu, ja mēs paskatāmies uz darba tirgus raksturu lielumiem, ir tur paša, protams, lietas iezīmējās. Piemēram, kāds izskatās mūsu bezdarbnieks? Tipisks portrets. Ļoti skaidri mēs varam redzēt, ka cilvēks ar augstāko izglītību nav bezdarbnieks, ka viņa darba tirgus situācija, darba tirgus vēsture ir laba. Viņa arī šie cilvēki ar augstāko izglītību mazāk cieš no ekonomiskajiem kritumiem. Un vēl ko mēs redzam, ka jo zemāks izglītības līmenis, jo mazāk prasmju, jo vairāk šie cilvēki ir bezdarbnieki un maz viņiem darba tirgus aktivitātes. Viņi neatrod darbu, viņi beigu galā pat nemeklē darbu, viņi iestrēgst šajā pelēkajā ēnu ekonomikā, saņem uz rokas kaut ko vai balstās tikai uz pabalstiem. Un, nu, savukārt cilvēki ar augstāku izglītību, viņi var ātrāk adaptēties, pāriet no vienas jomas uz otru jomu, no pārvietoties no viena Latvijas reģiona uz otru. Nu, tā kā nekā jauna tas nestāst. Un to arī redzam pēdējos ziņojumos, ka Latvija, diemžēl, neinvestē pārāk pietiekami darba tirgus politikās. Un ja mēs investējam, ne, mēs investējam nepietiekoši. Un nepietiekoši tieši visefektīvākajos rīkos, lai mainītu šos, šīs iespējas un dotu prakses iespējas uzņēmumos jauniem speciālistiem. Pēc tam viņi paliktu tur. Lūdzu, neuztveriet to neko personīgi. Jā, prakses vietas, pieņemsim, frizieru salonos, kur mēs to esam redzējuši, vai mācekļi, piemēram, lielveikalu kasēs, tur tas ir pie pašsaprotami. Bet kāpēc ne lielajos uzņēmumos, kāpēc ne vadošos amatos? Jā, paldies, es savukārt centīšos atbildēt uz vairākiem jautājumiem, saka Kozlovu kungs. Mārtiņš jau minēja mana provokatīvā atbildi uz jūsu provokatīvo jautājumu ir šāda. Proti tā sadaļa, kas ir pelēka. Aplokšņu alga ir tas, ko mēs, ar ko esam dzīvojuši daudzus gadus. Baltijas valstīs tā vēl joprojām ir patiesība. Un tas ir varbūt par iemeslu, kāpēc Latvijas darba tirgus nav tik pievilcīgs tieši darbiniekiem no varbūt austrumu valstīm Eiropas kontinentā. Ja runājam par reģionālajām atšķirībām, kā jau teicu, ir iespējams sakombinēt labāku sociālo pārdales sistēmu, sociālo aizsardzības sistēmu ar darba tirgus attīstību. Kāds varētu teikt, ka tad mēs mazināsim savu konkurētspēju. Tā nav. Globālā konkurences indeksā varam redzēt, ka ir daudzās Eiropas Savienības valsts minētas un
Un pie šajā pirmajā 30. Kā minētajās valstīs ir gana laba sociālā labklājības sistēma. Protams, te man jāmin atkal Ziemeļvalstis. Tā kā es provokatīvi gribu teikt, ka tā sociālās garantijas, sociālā atbalsta sistēma nemaz nav tik slikta lieta, ka tu vari būt arī konkurētspējīgs un ka tev tāda sistēma ir. Savukārt Eiropas un atbildība struktūra, politika nacionālā līmenī ir tā ir atbildība, bet jāņem vērā, ka ja nebūs spēcīga ekonomiskā zona un ja valsts neintegrēs sevi šajā globālajā ķēdē un tajā visā, kas veido pievienoto vērtību, mēs kopumā Eiropā, ne tikai Latvijā, nebūsim spēj konkurēt globālā līmenī. Viens no pēdējiem pētījumiem tieši šo izaicinājumu liek priekšgalā. Un Eiropas Savienība tiešām atpaliek daudzos indikātoros, bet mēs bieži sakam, nu jā, bet mēs vēl joprojām te esam vieni no pirmajiem, vieni no labākajiem, bet uz cik ilgu laiku? Tieši tādēļ šī Eiropas pieeja daudziem jautājumiem ir tomēr jāsaglabā. Jo, ja mēs domāsim tikai nacionālā līmenī, mēs varētu zaudēt savu lomu kā Eiropas lomu, kā globāls spēlētājs, bet samazināsies kaut kas nacionālā līmenī. Ja runājam par tēriņiem aizsardzībai, es gan neesmu eksperts šajā jomā, bet ir tāda vispārēja tāds pieņemts uzskats, ka ir nepieciešama vairāk koordinācija, sadarbība un ir atkal viens pētījums nesens, cik ļoti sadrumstaloti aizsardzības tēriņi ir dalību valstīs. Un arī galvenie mērķi ir ļoti atšķirīgi dažādās dalību valstīs, ja runājām par aizsardzību un kā tas viss lēnina vai mazina mūsu kopējo veiktspēju aizsardzības jomā. Tātad globālā pasaulē ir nepieciešams mums arī pieņemt arī attiecībā uz aizsardzību šo globālo pieju. Paldies! Es arī gribēšu sākt ar minimālo algu jautājumu. Jā, mums ir minimālā alga un tā tiek regulāri mainīta. Šobrīd tā ir 413 eiro mēnesī, kas ir gana zema alga pēc ES standartiem. Es domāju, ka tuvākajos gados arī tā augs un tiks mainīta, bet šī alga arī norāda uz to, ka ir nepieciešama stiprāks, spēcīgāks sociālais dialogs un to un ir nepieciešams tas, lai koplīgumi tiktu slēgti starp sektoriāli. Un es domāju, ka šī tendence būs veiksmīga, jo ja mēs vēlamies, lai būtu šī pozitīvā algu dinamika, tad koplīgumi ir viens no risinājumiem, kā tikt ar to galā. Protams, mēs vienmēr varam paskatīties uz mūsu Ziemeļvalstu kaimiņiem uz viņu modeli, lai arī Baltijas valstīs arī ir daudz Ziemeļvalstu investori. Viņi kaut kādā veidā nepārāk vēlas šo Ziemeļu modeli veicināt. Varbūt viņiem vajadzētu būt vēl aktīvākiem, tātad ārvalstu investoriem no Zviedrijas, no citām Ziemeļvalstīm, lai darbinieki slēgtu koplīgumus. Bet es gribēju runāt vēl par dažām jomām, proti aizsardzību. Mēs šodien te vairāk runājam par ekonomiku, par finansēm, bet ir daudz dažādu citu Eiropas iniciatīvu, kuras es neminēju, bet tas ir tieši attiecināms uz ES un Latviju. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz pilsoņu atbalstu ES Kaktiņa kunga prezentācijā šodien, tika varēja redzēt to lēcienu pēc 14. Gada, kas bija nevis
pēc pievienošanās Eiropas Savienībai, nevis pēc pievienošanās Eirozonai, bet tieši pēc Krievijas agresijas Ukrainai. Tieši tādēļ ir svarīgi teikt, ka no Eiropa jāstiprina arī savu sadarbību drošības jautājumos. Jā, nu, varbūt Eiropas armija būtu pārspīlējumas, bet jārunā vairāk par labākiem koordinācijas pasākumiem, lai nebūtu tā pārklaušanās, lai nebūtu kaut kādi neatrisinātās jomas, piemēram, militārā mobilitāte un tā tālāk. No mūsu skatu punkta nu, tie visi ir ļoti svarīgi jautājumi, un Latvija ir jau tradicionāli vienmēr atbalstījusi Eiropas centienus kopējas drošības un ārpolitikas radīšanā un jomās. Tā kā mēs arī to redzam visu kā vēl papildus aizsardzības sistēmu NATO, nevis kā kaut ko, kas tagad stāsies tā vietā. Bet ja runājam par drošības jautājumiem, aizsardzība, protams, ir tikai viena joma, jo mēs redzam dažādus draudus, kas mainās šīs formas, mainās ne tik hibrīd draudi, kas nāk no viltus ziņām, ir tīpaši šeit Krievijas propaganda par demokrātiju, strateģiskā komunikācija. Tā ir visas, tās ir tās jomas, par kurām būtu jārunā, ir tīpaši Eiropas līmenī, un jūs zinat, kāpēc divām dienām būs SIB samits, jeb galotņu tikšanās, kuram Eiropas vadītāji runās par ļoti svarīgiem jautājumiem, daudziem no manis minētajiem šajā Sibiu galotņu tikšanās laikā, un tas viss vadīs mums lielāku skaidrību. Jā, profesora Ozoliņa būs moderātori nākamajā panelī. Viņa noteikti atgriezīsies pie šī viņai uzdotā jautājuma. Es ātri komentēšu. Ir vairākas iniciatīvas, bet, kad es runāju tieši par Latvijas interesēm, tad pirmā iniciatīva ir Eiropas aizsardzības fonds, kas būtu jāmin. Es neatceros no galvas ciparus, bet lielākā fonda daļa būs novirzīta MVU, tātad maziem vidējiem uzņēmumiem, kas dos savu pienesumu Eiropas veiktspējai aizsardzības jomā. Tas nebūs mega tādas militārās kompānijas, kaut kādi lieli ražotāji, bet tieši kaut kādi uzņēmumi, kas nāk lai ar viedajiem risinājumiem, viedajām tehnoloģijām, esošajiem kaujas ieročiem. Un tad proti nacionālajām valdībām būtu jābūt tā kā nu, tādiem vidutājiem savedot kopā šo fondu pieejamību un mazos uzņēmumus vai vidējos uzņēmumus. Paldies liels visiem runātājiem, visiem cienījamiem panelistiem, pateicos par jūsu uzmanību, par jūsu jautājumiem. Tagad mums ir atkal kafijas pauze, nē, es ļoti atvainojos, tomēr pusdienas tiks piedāvātas.